Bet ir laiks vec dīl nokārtot. Te jau PC kā zīmējas, bad boys kā nelietis ar pantrāt kā firējas. Par čista gan mēs runājam, man skeč par ekranam, te švīks vēl nevienievalkam. Es daug kārts uz pieredzīt, kreč kāros pīķa kungs, es pasēju līdz izbēcīgam. Flešēt filtrējot ar baktām, šeit cirdējot ar trakrā, man riskējot, es redz spēles, te tisējos. Ārā pilmēnes ilgačiem, liet kā es ar pakačiem, čista gans uz uzplečiem. Iekšā manas kā manas. Tu jau jūti, kā šūpo, tas ir pamanāms. Es zinu, ka trak nesis, bet paliec samaņā. Mēs esam puška, kur šauj, kai pirman. Elastīgs silps, atkal nomet jaun pant. Es nem teik vielu skan, lai te viss dedzināt. Es nāku, jā, yeah. Lai te viss spridzināt, jā, yeah. Tā, mēs esam dzīvajā, ja? Jā, mēs gribēju pateikt to. Liels paldies visiem, kas ir pieslēgušies. Mans sauc Roberts Vītola, šis ir Bazars pie Liepājas. Jā, tā vairs, tā. Bazars pie Vītola, un te viss notiek tiešraidē. Līdz ar to, ja kāds sačakarējās, to nav iespējams izgriezt. Mēs visu runājam tā, kā tas ir, bez kaut kādas cenzūras un vispārējā. Un pie pogām šodien ir... Renčiks, kurš ir atbildīgs par skaņu, kas mums šodien strādā. Renāra, aplausu. Visi mēs varētu aplausot. Jā. Labi, mazais skaips. Yeah. Un mūsu īpašais studijas viesis šodien ir Roberts Pakuls. Aplausi vēlreiz. Jū, davai. Jeb, Pac-Man. Pac-Man. Pac-Man, sorry. Jā, Pac-Man. Nu, vecīt, kā iet? Man pēkis prieks tev beidzot redzēt studijā. Jā, diezgan ilgi. Mēs kaut kādu no pagājušā gada, ja? Nē, pusgada apakaļ mēs sākām runāt, ka vajadzētu. Mm-hmm. Un tad mēs uztaisījām pauzu uz pusgadu, kad vienkārši aiztaisījām vispār podcast ciet. Viss tas Covid šits sākās. Mm-hmm. Mēs sākām, labi, padarīsim citas lietas un neko nedarīsim. Tagad mēs esam apakaļ. Un man tiešām prieks tev beidzot redzēt šeit pie mums bazarā. Tā kā. Mm-hmm. Jo, reicīt, ka roči ir tas, ka ķipā, tad, kad toreiz jau gribēja nākt pie tevi, tad bija ķipā, jau banda tas vidīgs gatavs un gribēja jau tā kā prezentēt, ķipā. Bet šoreiz, manuprāt, ir kaut kas vēl ķipā, daudz vairāk novērtējams un ķipā, mēs izlaidīsim mini-miksu pirms albumu. Un ilgi jau to albumu vajadzēja būt, bet ķipā, tagad ķipā, beidzot, man liekas, ir laiks, ka viņš jānāk ārā viņam. Tā kā ķipā, būs tāds intro. Maziņš intro, tā kā tāds skits sauri visiem trekiem, un tad jau, ka roši gaidām, parunāsim par to pēc tam tālāk. Jā, mums tas ir šodien tā kā plančikā, un tas ir ap deviņiem kaut kur jāsanāk, laikam, jā? Nu, ķipa, es ilgi galvenais preview, ķipa, pirms nāca tie nelika preview, ka roši ko 9.15 raundu, ka roši. Ideāli. Tā kā mums ir bišķīt laiks papļāpāt.
Tā, nu vecīt, kā vispār ir tagad Covidā, kad konči nenotiek īsti un viss ir, nu, baigi nekas nenotiek, vai ne? Kas notiek? kas notiek? Tagad, ja bišķi pavasari kaut kas, kad bišķi kaut kādi ierobežojumi, kaut ko bišķi atcēlās, jā, jā, tad uzreiz šis tās, jā, bet tā, ķipa, nē, nu, klusums ļoti, ļoti rēt, kad kaut kas tāds uzplaukst. Baigi jau tajā desmai zītā, ja sakrāt, nevar īsti tagad, ne? Ar Epčiku? Jā. Nu, Latvijā par ļubumu, nē, ir jābūt godiem. Cipa, nezinu, reiz darīs, bet, cipa, ir jābūt tomēr side hustle. Raps, cipa, ar rap tu nenopelnīsi, cipa, Latvijā par ļubumu, tas ir viennozīmīgi. Tu gribi teikt, ka neviens nepelna ar rap? Nu, pelna, bet, cipa, ja pietiek, chills, cipa. Tas ir, ka raču viņu vērtības. Bet tas tev arī īsti... Nā, es neusticos, cipā. Ir repčiks, repčiks ir tēma. Es gribētu repčiku pa ļubomu pelnīt. Nā, tas ir maks, jā, bet, cipā, pasties kā tagad, kas notiek, cipā. Tāpēc ir vienmēr jābūt arī plānu B, cipā. Ja nu kas mazums. Tāda lietiņa. Nu, plāns B, nu tagad daudz domā plānu B, jo visai, vispār izklaides industrijai un visam vajag dzīves. Tagad plāns B, tāpēc, nu, nav variantu. Visi domā kaut kā, kā varētu to naļiku nopelnīt. Nu, a, ko tu dari ikdienā, ja no noslēpumus? Kā tu pelni maizīt? es karoču, esmu tirzniecības menedžers. Kafijas pārdodu, muķīgi kafijas automātis, karoču, tur ir savu mutku. Darbs. Var noreklāmēt, to reāli noreklāmēt tagad. Ir ķipa tāda lieta, jā, ja kādam interesē kafijas automātu, nu kafiju mums ir karoši normāla tēma, par mēs varam papaļāpāt. Pusis bazar par to, bet, nu, ir interesanti. Stātavēlē normāla kafija, vai tev ir normāla? Vai tā ir huiņa? Rītīgā kā, ķipa, misena. jā, nu kas ir laba kafija, kur var dabūt labu kafiju? Nu, pie mums, karoši, var dabūt labu kafiju, ķipa, zemnieki ielē 4 atzeres ielā, viens ā, vienmēr svaigi kafija. Jā, jā, tieši Liepājā Kuldigari var dabūt taisputs ielā 5. Tagad tā, mazu šautāts, jā, ķipa, darbam, karoči. Tagad tā, bet par to nerunājam, darbs nav prioritāte, par ko mēs te gribam runāt. Protams, vecīgi. Jū, nu, kas noteikti tagad Daidradē? Jūs pirms gada nodibinājāt, gads bija laikam apakaļ čista gan, tā kā, nu, brendings vispār un viss pārējais. Es pārējais sapratu, vai tas bija? Pusotru varbūt, nu jau. Pusotru, tas ir tāds spontāns. Kā tas viss sākās? Un, ļoti interesanti. nu, davai, šai vaļā. Zināt, šai vaļā, jā. Nu, čipā, interesanti tas, ka čipā ir čipā Jandars. Mēs viņu čipā saucam par Galkinu savā krajā, čipā. Bet, nu, labi, paldies. Seicens jā, Galkinam, jā. Jā, šautās Galkinam viņam Zviedrijā. Jā, viņš tur citas jauno gadu būs apakaļ un būs pārtīs laikam. Viņš sēdēs karantīnā. nē, ķipa. Tas ir bullshits, ka sistēmas kalpi. Bet labi, fiči tādi, ķipa, tad sākām, ķipa, rapot, tas arī īstenībā bija ļoti, ķipa, skeptiski par trapu bītēm. Un rītīgi piedūros, ķipa, 90. Hiphopam, ķipa, oldschoolam, tas bija tāds čists sirdi rītī. Un Galkins, ķipa, kaut ko pierunāju vienkārši, es arī zināju, ka viņš rapu, kaut ko ķipa, tur iebuhājām, kaut ko pats sējām, uzskaitījām, un es tā ķipa, bovis, ebis, ķipa, davai, pamēģinām kaut ko. Un viņš ķipa pierunāja uzskaitīt uz trebīta, un viņš teica, ķipa, dai, pamēģinām, nepatiks, ķipa, neliksim nekur, ja patiks, ķipa, domāsim tālāk. Un tā ķipa pavilkās, kuroči, un tā mēs uzrakstījām, ķipa, vēl kaut kādas pāris dziesmas, kas nav publicētas, bet tad pa lielam tā mēs ķipa tāds. Ar ko mēs tā kā, ķipā, ieradāmies, man liekas tāds slaid, karoču, ķipā, tas ir tikai kā tēvi. Tagad, bet cik jūs cilvēki, kad divi bijāt? Jū, nu, čista gan, ķipā, kā krevs tieši, jā. Nu, ķipā, kā repro, jā, pa ļubom divi tikai. Nu, tagad? Tagad bišķi, čista gan ir apklusis, jo ir visādi, tagad, ķipā. Tagad tas ir senāk side projects, tā kā ir, nu, viens no, jā. Tas zin, nav tas galvenais, jā? Nē, okay. Zin, bet ir tas ir, ķipā, tā ir tēma, kas arī ir tuva, jo tas ir, ķipā, čūvoks no rajona, tā ka mēs esam savi čūvoki, tāds insights, zin, kā, ķipā, tas ir jāsaprot, lai to saprastu, okay. Ķipā, tādu feature, un vienkārši mēs, ķipā, viņš rapu un mēs uzrapojam kopā un vienkārši ķipa, lai nebūtu laiki ķipa Jander un Pekman, tad ķipa izdomājam čisti gan. Mēs ar Galkinu esam arī rapojuši kopā. Ha, nebrīnos. Ļoti lielā vafelē kaut kur, kaut kādā balītē, pirms daudz gadiem, tā kā sveiciens Jānim Galkinam. Kāpēc viņi pa Galkinu vispār sauc? Tas, lai paliek. tas, lai paliek, jā. Jo to es visam neatceros, bija tur kaut kāds. Tas, lai paliek. Bet labi, kas ir tagad aktuālais? Aktuālā tēma, Pekmans. Pekmans, vienozīmīgi, Pekmans. ok, labi. Jā. Un kas notiek Daidradē šobrīd? Daidradē ir tāda lieta, ka ķipā,
notiek kustība, vienkārši tipā, netiek nekas laist cārā, tūlīt būs albums, ko daudz gaida, viennozīmīgi, 100 punkti, tipā. Jo es jau esmu tur citreiz, tipā... Pagaidz tam pārdraukšu, čādā raksts, ka vajag šito tipa counteri tev iedot. Nu, tipā, saka tipā, un vajag skaitīt, cik reizes strīvā pateikšu tipā. Davai, paskaitām, cik reizes es pateikšu tipā, jo man ļoti daudz cilvēku par to ir teikuši, ka es ļoti bieži to saku, tā kā tipā, davai, paskaitām. Katram ir savs kujāts, kurš pielīpa. Davai, tas, kurš izskaitīs. Tas, kurš izskaitīs, cik es reizes pateikšu tipā, dabūs hūdī no maniem šito ten, karoši, tā kā davai, pieduramies jau. Davai, kurš izskaitīs, tipā hūdīs, un varēs ar mums kārtīgi iedzert, karoči, un atnākt skonci. Ļoti labi atbildi. Nu labi, tad apakaļ pie aktuālā. Tad tu līdās albums nāk ārā, jā? Būs arī videoklips, ko es baigi gribēju šodien atskiņot, bet diemžēl viņš vēl nav pabeigts. Es viņu esmu uzfilmējis? Jā, viņš ir procesā. Tas ir tipa tā. Mums laik gribas skaitīt. Davai, hūdīs. Davai, hūdīs. Jā, paibom. Pagaidi. Hūdī. Jā, ir arī prezents tev no mums. Man ir, es neskaitīju ķipa, bet man ir... Kā ciemkukuls. Jā, ciemkukuls, ko es īsmā gribu piemērīt un paskatīties. Kur es šitos nopirkt īstenībā? Nu, vēl pagaidām tā baiga, nekur mēs viņus nereklamējam. Tas ir tipa, vēl tāds tipa tapšanas pagaidu arī kā bet. Ja kāds grib, vienkārši Insta DM uzraksti. Tāds sabīdīs. Iemetam viņa DM. Instagram iemetēt man, jā, uztaisiet šaudautiņu maziņu reklāmiņu ķipa. Jā, ko mēs sarēsim vēl dafigērais. Jū, nu nice, man patīk kā tev viss tās. O, ir labi. Jū, silts arī, ne? Es domāju, tad drīz paliks rītīgs silts. Podcastā, man liekas, būs rītīgs silts. Jū. Nu, ir labais? Jā? Gang shit. Labais. Nu, ot, par ko es gribēju teikt? Manas laika... Es tiešām domāju šobrīd par to, vai ir tiešām kāds, kas ķipa to skaitīs visu kopā tagad. Un vienmēr viņas sēž tajā čatā un ritīgi ar pilspalvu, viņam ir rūtiņas, un viņš tagad skaita kopā. Nā, sveiciens visiem, kas atkārtojumā šo te skatās YouTube'ā vai arī Spotify'ā. Jā, mums ir arī Spotify'ā iekšā. Jums arī Spotify'ā viss notiek, vai? Jā. Tur, kur es spoķikā varētu ar spēcēkā 97. Ā, vajadzētu iemest arī. Jā, iemetiet, ķipa vajag reklāmiņu, O, davai, mēs iemetam. Davai, iemetam, davai, mēs. Darbojās, viņš ir ļoti ori, skatās, viņš tūlīt iemetīs. Paga, Spotify, jā? Kā bija? PCK 97. Tā kā ir. Bet ko es reiz pakīs, jā? Jū, tas tāds, nu... Tā var teikt? Droši. Man Alvis laikam parādīja tavus kaut kādus tos darbus. Mm-hmm. Un man tā pielipa vienkārši tie pāris gabali. Man bija tāds, wow, nu kuriem šis čels tā kā var parādījies ir, jo vecīt, tev ir rītīgi labi gabali. Un tas arī bija iemesls, gribēju tevi parunāt, jo tu esi padās Liepājā. Un es tiešām, tas tavs grūvs, ko tu liec dziesmās iekšā, var teikt dziesmas? Nu, nevar, ne? Nu var. Bet tu liec... Galvenais nesaka dziedāt. Jā. Bet tie tava gabali, viņi tādi paties, un bez tu kāda bullshit, un viss ir forši un paties, un man rītīgi pielipa pāris. Mans miegais gabals bija šitais tēm. Paga, kas tur bija? Piecstāvenai, kur jūs pie Miķa ar pie Arta ķipa, gaisi. Jā, vot man arī Alis parādīja, tā es vairāk tik iepazinās tavu dairadi. Tas bija rītīgi labs. Tu arī var uzlikt to gabalu. Tas jau diezgan vecs ir, bet es domāju, ka vecām vērtībām ir savs. Ir savs. Šis te gabals, man viņš tā pielipis viņu mašīnā visur. Mēs viņu arī uzlikt tā, lai cilvēki dzird, ja? Ļoti interesanti. Arī 5 minūtes diezgan garš treks. Kā jums radās tā doma vispār visam šitam? Tā... Nu, diezgan pat spontāni ļoti, ķipa. Ļoti mēs vienkārši uz vietas, ķipa, ko un aizgāju. Un man patīk, ka tas klips arī tāds ļoti vienkārši ir, kad nu, jūs savā tajā dzīvoklī vienkārši malcit un katrs savs tās rindas iedzied un nedzied. Ieskaita, jā? Jā, ieskaita labāk. Ieskaita. Ierapo, ieskaita, tikai nesaka iedzied. Jā. Zini, tas tāds, ķipa, manuprāt, tas tāds uzbrauciens. Uzreiz jau domā, es šis neesmu reiniks. Jā, rūtuls vai tur donis, ķipa, tas tā. Bet man patīk tas dabīgais, ka nav nekāds spec efektu, viss, bet ir vienkārši, viss ir ieblēsts. Protams.
tam jābūt ir. Tagad čāļi paklausties šo gabalu iemet čatā arī varbūt, lai cilvēki paklausās, ir labs, labs gabals. Tagad jau. Tagad šis jau ir ļoti labs, labs. Man cepīja, man tur kaut 18 gadi, varbūt 18, jā, varētu būt. Čip, un tas tāds viens no pirmajiem trekiem, kas arī tā iznāca, un tā, wow, bišķi tā kā panesās. Viņam ir tas, viss tas piedzīvājums, un viss viņam tā enerģija ir baigā. Man, nu, tiešām jauda ritīgā ir. Labs, labs viņš ir. Bet man jau pašam tā, ķipam, jau diezgan viņš ir tā, diezgan apnicis. Es domāju, ka varēju varētu tā teikt. Jūs viņu perfumēt dzīvi, tā kā dzīvē? Mēs viņu neesam. Mēs vienreiz skaitījām, ķip, viņu kopā, ķipam, koncītī, pirmo reizi, kad es vispār rapoju. Un tā bija, man liekas, arī vienīgā reize, kad es viņu vispār skaitīju, ka roči, ķipa, laibā. Cilvēki neprasa? Mēs ar Arti, ķipa, baigi mums kontakts ir ļoti padzīsts ar Valentu. Tā kā, ķipa, tur, ķipa, vispār, āmens, jo tā var teikt. Jā, ok. Mm-hmm, tā kā tā. Nu, varbūt kaut kas mainīsies, kaut kā, zin kā. Nu, jā, COVID kāpēc jau, gan ne. Jau saliedē cilvēks arī. Aha, diez vai tagad. Es dzirdēju, ka tagad kaut kur žoklis salauz pa to, ka piegāja pa tū, ķipa, tur Jelgavā vai kas. Ā, nopien, jā? Nu, jā, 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 jā. Nu, ķipa, visādi būši tur, zin, ķipa. Pieiet klāt un tu neievērā divu metru distanci. Jā, jā, un tā tur ķip čoks sagaidi jārā, ķipā paceniem un iedopēja baļņiku. Jelgavā, kurā vietā? Jelgavā, klubā gavā? Es nezinu, kādā veikalā. Jelgavā, karoģi bija raksts, ķipa kaut kur. Pēdējais, nu, nu, gan jau... Karoģi zamuts kaut kāds stūpes. Jā. Mhm, rītīgi, rītīgi stūpes. Kas man liekas par tagad ir izklaides dzīvi? Viņš visi 12 slēdzās cietu, dejot nevar, ja? Dejot, tu pat dejot nevar. Jā, jā, tu var vienkārši stāvēt. Nu, jā, nu, ja tu dejot, nē, nē, iedomājies, kā apsargi skatās, ev, nedejo lūdzu. Tu tur neatļaujies dejot, ja? Tu normāli tādā laika. Bet iedomājies, tu tagad no komas piecelējies iegu klubā iekšā, tev vienkārši apsargs piesienās par to, ka tu dejo. Ev, vecīt, kas ir? Problēmas grib? What the fuck? Vispār cilvēkiem, kas no komas piecelētās, tagad būtu bišķiņ šoks par pasauli, ne? Atšķirībā, cik ilgi viņš ir gulējis komā, ķipi? Nu, piesim, nezinu, 5 gadus. Nu, jā, es domāju, bet, nu, jā, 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 okay. Viņa būtu āmenis, ķipa. Ok, es iešu vēl bišķi pagulēt piecelēt vēl pēc pieciem. Ķipa tā, ēram tā. Bet es šodien lasīju, kad ir, kā ir atļaut dievkalpojumu, man liekas, ne? Viss tās baznīcas štēles ir atļautas, un tad ir kaut kādi čuvāki izdomājuši, ka varētu tā kā dievkalpojumu reivu uztaisīt. Nu tā, ka tas viss ir tā kā palikts apakšā zem, nu tā kā baznīca štelēm, kas ir legāli, jo viņi var pulcēties kopā, un līdz ar to tur varētu arī kaut, nu, ķipa barčuku atvērt un tādas lietas. Es kaut ko tādu lasīšu. Jo, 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 es arī šito kaut ko dzirdēju, jā, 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 jā. Raus Ēlēns mācītājs, jā? Tagad esot mācītājs, jauk. Lai viņš varētu, nu, uzstāties, tipa, jā. Jā, jā, ķipa side hustles ir ķipa, ne? Jā, man pielip arī, tagad ķipa, ka roši skaitiet arī manas ķipa, un es tam, ka mums nenāks izskaitīt, manas ķipa dabūsiet pūru Baltikas piekariņu. Mašīnas piekariņu, jā. Tā kā jūs esat baigie vīnētāji, bet šī tā podcast, ka jūs esat tik pie hūdī un pie piekriņa. Man liekas, ka diezgan krūtas. Viņi čempioni uzvarētāji. Nu, un labi, tev nāk ārā tagad albums. Tas ir tavs, tā kā, solo, tā kā viens pats tur esi, vai jūs tur esat vairāk? Vai? Sorry, ka pārtrauc, bet turpin. Nē, nu, tas bija arī viss. Nē, nē, ķipa, tas ir pa lielam tā, ka viņš jau ļoti ilgi nāk ārā, viņam apmēram vajadzīja iznākt pagājušajā gadā šajā laikā, ķipa. Bet tad tur ļoti ilgi sanāca tā, ka tas 3-1, ķipa, kaut ko cik ļoti... Cik ilgi? Nu, gadu. Pasties okay. Tagad, karuši, gads. Jā, bet tad jābūt bombai īstenībā, es nevaru sagaidīt. Būs. Jūs tur visi noslīpēt uz pēdējumu, ne? Jā, ļoti ilgi gaidām, ķipa. Mums jau tur visādi pat prikau par to albumu, karoši, ka nu, tur jau, ķipa, jau smējās par to, cik ilgas laiž albumā, karoši, tur, ķipa. Bet tā rēcīgi viss piedurās un viss saprot. Bet bija 3-7-1, tad man, ķipa, tur bija grūti, ķipa, ar problēmu ar ierakstiem, ķipa, nebija studijas, tur grūti bija sazīmēt. Kur tu rakstēji iekšā? Tagad, jā, pieš, ķipa, Soho Records, ķipa, tas ir Klaipēdas ielā, tur, Greenhouse'ā, tur. Un bišķi pareklamēt. Kādreiz, jā, droši, ķipa, kā, nu, es Facebook'ā īzī ieraksts, Facebook'ā Soho Records, un, ķipa, vairāk nav ko piebilst, ķipa, visu atradīs, kur, kas, kā, tur ir informācija par mūsu končiem,
kad bijām Gypsy kempā, vēl viss kaut kas. Vispār Soho rekords īstenībā ir varbūt tikai kādu pusgadu tādu tipa nostiprinājies. Un pusgadu laikā ir ļoti liela attīstība, es uzskatu, jo, kad es sāku rapot, tas bija tas, kas man bija reāli vajadzīgs. Man kur ierakstīties, jā? Jā, jā, jā. Un es atradu pēkšņi tipa tādu čoku šube. Mēs jau sen bijām pazīstami, bet tad mums pagājuši gadu, kad bija gāze, pirmais koncerts, viņš iespēlēja man ķipa, vienkārši. Un man likās, ka mēs jau esam spēlējuši vairākas gadus kopā, ķipa, tas tā pabrīnies, wow, what the fuck. Jā. Un tad, kad man bija koncerts, kurs Putnos, es viņu ķipa, uzveicināju paspēlēt, un es sapratu, jā, tas čivoks man viņa būs. Ķipa. Un tā interesanti tagad sagājas, ka mēs jau diezgan visi sadraudzējušies, esam ritīgi draugi, un viņam ir studija, mēs braucam uz končiem, ķipā, es, kad prasu par koncītu naļu, kas parasti viņam arī ķipā, samaksā par to, ko viņš man spēlē končos, tā kā mums tur visi ir ritīgi tāds ķipā, čotku sadarīs, nu, ķipā, godīgi diezgan sadalīts, visi, ķipā, un viņam ritīgi cepī, masterot, un masterot, tas ir mūzons, jā, viņam cepī, un man ļoti cepī piedurties, un mēs pabiem, ka roču maucam kopā tur, tā kā nu, ritīgi, ritīgi trak. Baigi aizplūt no Soho, man liekas, ne? Man liekas, ka mazliet. Man... Nē, baigi jau neaizplūdi. Mm. A kā ir tādam, pagad Liepāja vispār ir vēl kādas vietas, kur ir ierakstīties? Nu, tā kā, nu... Ja godīgi sakot, moško underground pacenti tikai. Tāda, kas pie sevī mājas studijā. Palielam, es domāju, nu, es nezinu, man ļoti, ķipa, tāds čakarīgi gāja ar ierakstu atrast. Ķipa, jo tāpēc, ka es nevaru atrast čoku, kas rubī, ķipa, tieši no masterošanas repčikā. Var tur aiziet... Kas ir īpaši repčikā, kas tev ir jāmāk? Tā kā, nu, ir jāsaprot, reps. Reps nav, ķipa, prosti, tikai repčiks, ķipa, tā ir kā kultūra. Jā. Tā ir dzīve. Un masteringā tas ir uzreiz tā kā izvilkt, ko vajag izvilkt ārā? Vai? Apmēram, padomā, kā tāds labs piemērs, ja, piemēram, tu aizies ierakstīt, ķipa, muzonu, piemēram, pēc čokas, ir, nu, tur, piemēram, visu laiku mastero kaut kādu roku, var, ne roku, ne kaut kādu klasisko mūziku, tā kā man bija, es gāju pēc čokas, ko elektrisko, tur džezu, ko es pat pats nesapratu īsti, ko viņš, ķipa, mastero, bet viņš labs čoks bija beigās, es ar viņu sadraudzies, viss bija kārtībā, un viņam grūti gāja, jo viņš nesaprata no rap neko, viņš nezināja neko. Tu viņam parādīji, kas ir jādara? Jā, beigās, jā, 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 beigās, jau viņš normāli mastero, beigās jau bija tā, ka es sēdēju blaks, un viņš tikai, ķipa, kruķīja tos celiņus visu, un vispār jau es darīju, ķipa. Un tad sagāja tā ar šubi, ķipa, ar savu upī, pacans, ķipa, un viņam tāds stage names, ķipa, ir. Un tā mēs tagad kopā visu laiku pie viņa masterojam. Un viņš arī ļoti daudz ko saprot tieši no repčika, tieši no visu tās mūzikas, tās inženieru zinātnes, ja tā to varētu nosaukt. Pagā, tu vari izstāstīt vispār tādam nu, zaļam gurķim, kā man, un ļoti daudziem, kas skatās, kā tas ir vispār, tu ieraksti gabalu, ja? Jo daudziem, man liekas, tas, ko viņi saprot, ir, nu, ko viņi redzēja šeit mājās, ja? Nu, kaut ko mēram, kas notiek ar ierakstīšanu, ja? Viņiem tu uzbildēcīt. Nu, kā, nu, tu ieraksti gabalu, ja? Tev ir uzskatās tas gabals, un tad tu ej uz studiju un mauc, ja? Nu, tu vari soli pa soli. Nu, varbūt es varu izstāstīt to procesu vispār, kā tiek no muzo, no paša sākuma. Jā, izstās, lai cilvēki saprot. Kā izlaiš YouTube'ā. Nu jā, tas īstenībā ir diezgan interesants stories. Un, man liekas, es pat to nekad neesmu stāstījis. Tā kā būs interesanti. Jā. Pašam. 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 Jā, varēs piedurties. Nu labi, ir fiču tādi, ķipa, kad prosti viss sākās bītu. Es parasti sazīmēju bītu. Un ir tā, ka es ļoti skeptisks esmu uz bītēm. Tas pats, kas ir ļoti labi salīdzināt, tad 371 viņi sūtīja tādus bītus, kur man ļoti necepīja, ķipa. Ļoti reti, kurš bītis man cepīja, un tas bītis, kurš man cepīja, tas bija bomba, karoši, ķipa. Un... Mums tieši īsmā jautā, ko Pakmen domā par 371 un kā viņš izdomāja savu niku, bet tas tāds, to varam pēc tam, nu, tā kā pabeidz savu. Un skaitīt uz bīti, kas tev necepīja, ir tāpat kā, ķipa. Mīlēt sievieti, kur tu nemīli. šis ir ļoti labi pateikts. Jā, jā, jā. Šis jā. Ir ļoti labi pateikts. Un tāda ir lieta, ķipa, un uz bītēm es esmu tik ļoti skeptisks, ka, nu, nezinu, es uzskatu katru bītu neskaitu. Un tāpēc arī, piemēram, ir, ka man ir tā, ka man čoks sūta bītus, lai es uzskaitu, bet ļoti, ļoti grūti ir tā trāpīt uz to, un tāpēc es, ķipa, vienkārši man patīk pašam atrast bītus, ķipa. Es atrastu savu algoritmu, kā to darīt, es to daru, un es redzu, ka tas strādā, un es kā tā bītus, tas, jā. Lai paliek mans. Nē, bet, nu, tā kā, tas ir Latvijas, tā kā, zonā vai vispār globāli? Vispār, vispār globāli. Nu, visi ir taču visādi, ķipa, tas pats YouTube, ķipa, beatstars, ķipa, ir taču vēl miljoniem cits visādas programmas, app, ķipa, visur, kur var sazīmēt beats, ķipa. Jā, vispār, jā. Jau pasveicināt spūkautu,
Jā, man ļoti patīk, ko Spūkauts dara ar bītiem. Zini, kas viņš ir? Ir dzirdēts. Jā. Ir dzirdēts. Viņam afigēna labi bīti. Mēs viņu viģikiem liekam virsū un ir bomba. Okay. Tēma, tēma. Jo man arī tas pats viģikiem īstenībā. Es, nu, man ir svarīgi, lai tas muzončiks ir tas, nu, tas arī līdzīgi, kā tu saki, nu, nu kā nu, montēt to bildu virsū, ja tas bīts tev nepatīk, un tas ir galīgi, nu, nav forši. Jū. Tas ir tas pats, un Spūkauts, jā, viņš Mums kaut kā ir tas connections tādā ziņā, kad es zinu, tas viņa tas grūvs iekšā ir labs un man patīk. Moš kā aizskatrā parādīs, kad bija parādīs. To esi parādīs, jā, parādīs maizskatrā. Obligāti, jā. Bez bazariņa. Tā, nu labi, nu, tad tu esi atradis bītu īsto un tālāk? Tad es piedaros viņam. Es viņu rītīgi čekoju, ka viņš paklausos pāris dienas, čipa. Un tad parasti tā, ka ķip nevis es... Nobesās. Nē, nevis es atrodu bīt, bet bīts atrodu man. Apmēram, ķipa, varbūt tāds stūvs salīdzinājums, bet zini, kā Potterā bija, ka ķipa tas zīzlis, ķipa atrad zīzlis, ķipa. Zīzlis atrad pats, nevis pats un zīzlis. Apmēram, tāpat ar bīts, es viņu jūtu vienkārši, ķipa, ka tas ir, ķipa, būs. Un tāda interesanta tēma tur apakšā slēpjas, tāda ļoti liela maģija tam visam. Un tad, kad čisto esmu gatavs un zinu, ka tas ir, ķipa, ka es uz viņu varu rakstīt, jo man parasti ir uz bīti, ka man pašam jau rakstās, nāk ārā, ķipa, vienkārši, uz tādiem bītēm, kuri man necipī, es tā kā laužu sev. Spīlēm ārā. Jā, tā kā zobu rauju ārā bez šprices, apmēram, ķipa, tāds prikols. Bļot, tas ir vēl trakāk, nekā es domāju tikko. Labi, varbūt bīski pa žosku, bet, nu, diez vai. Tā kā tā, un tad ir tā, ka vienkārši man uz bītos, kad es jau dzirdu viņu, man jau nāk ārā uzreiz pats tas, ķipa, es jau jūtu, man jau gribas rakstīt. Un tā es saprotu, ka tas ir mans bīts, un es viņu piedaros. Un tad es rakstu. Un parasti ir tā, ka es uzrakstu sitienu, karoši, ķipa, vienkārši uzrakstu 16, un pēc tam atkal 16. Un man rītīgi cepīgi, ka, ķipa, es piedaros, un es rītīgi ar roku visu lai rakstu. Un man ir kladīts jau no pašas pirmās reizes, kad es sāku rakstīt repčiku, man ir kaut kāds 4 klades. Pilns pierakstīts. Jā, nu, vecīt, ejiet mājās, tad noliek braukt sabiedriskā, kur viss tur smiet bez reņģēm. Jā. Maskā tagad uzlikā, tīpā, jo, tīpā čilis, tīpā rītīgākais. Neviens neredz, ka es tur būtu virī, nav pa to, nav kauns, zin kā. Da, jā. Tā rūpi sakot paļev, karoši. Mēram tā. Bet, nu, labi, var, karoši, tās jau kaut cits storiks ir. Tagad mācu, nu, un tad es sarakstu, un... Tad es vienkārši, kad esmu gatavs, es maucu. Kādreiz bija tā, ka es čoks, tipa, kad man atnāca kaut čok, es rītīgi visu laiku rādīju, ko es esmu sarakstījis, tipa, tur dzīvē jāskaitīju viņam, tipa, laivavies. Rītīgi sēdināju, tā kā, tipa, skolā viņas apsēdinu, skaitu viņam. Bet tad es kaut kā iecepīju, ka, tipa, labāk ir vienkārši nevienam neko neteikt un uzreiz, tipa, parādīt. Tā ir kā kaut kādā MP3. Un vēl uzkrūtāk, ka tu esi vienkārši sarakstījis vairākas, tipa, trakas, un tad tu parādi, ka, tipa, rītīgi skaips ir. Un tad man cepīja tā darīt, es ķip, vienkārši uzrakstu, ierakstu vairāk muzonu un tad es parādu. Un tagad jau ir tā, ka es jau nezinu, ka mēs tur pa štīmes aizsūtīs. Kaut ko mēs tur esmu kaut ko aizsūtīs, kaut ko nēs, ķip, un tad tur, es nezinu, es pēc tam brīnos, kur tu dabūji šito muzonu? O, tu man pats atsūtīji, nu jā, what the fuck, ķip, apmēram tā, ķip. Tā kā, un labi. Un tad es ierakstu, aizēju pie šūbes, nu... Mēs ieejam studijā, karoši, ķip, nu, parastais rituāls, tur ras, viss kaut kas, karoši. Parastais rituāls, kāds ir rituāls, jā. No īstās? Nu, baigs, ka nevar runāt, ķipa. Nu, mēs, ķipa, čils, ķipa, pačilojam kaut ko. Man patīk, kā tu mēģi to visu apspēlē tā, lai tas tā normāli, lai labi izklausās. Nu, kāds ir rituāls, ko viņi dara? Nu, jā, mēs čilojam, karoši, ķipa. Pačilojam, jā, mēs labi. Visu laiku čilojam, Labi. Nu. Tad sākās rakstīšana, jā? Nu jā, tam mēs ķipā ierakstam pirmo pantu, karoči, ķipā pastamies. Viss interesantāk ir tad, kad tu esi bišķi iedzēris, jo tad tev balss aicis ir silts atvērtas, un tad tu vari tik skaidri, normāli skaidri ieskaitīt, karoči. Okay. Un arī pirms koncīšajā man patīk bišķi iedzert, ķipā divas glāzītas tā kokčiku, jo tad bišķi ķipā silts ir, nu, kā normāli. Un tad arī balss atvarās, jo zini, ka citi rītīgi sadzerās, tad viņi tik auro, tā kā tad dzirdiet mērā višais, ka reč, rītīgi traki reč, jā, apmēram tā. Un tad mēs ķipā tā, nu, bišķi iebuhājam, un tad skaitam. Un tad, kad ierakstam pirmo, otro traku, ķip, nu, tieši pantus, tad hūki ieskaitam, kad ir ķipā, tas ir tā kā tāds demo, ķip, to mēs izdarām uzreiz vienā dienā. Jā. Un tad nākamajā dienā atnākam ar skaidru galvu, visu nomasterojam, lai čils ir ķipā. Nu, ar skaidru galvu tu atnāc, tu neesi piekusis, jo tā, kad tu ieraksti ļoti daudz, ķipā, nu,
tu pēc tam nevar tā normāli tipa, apstrādāt to visu. Un, jo, jā, nu, nu sāk. Nē, jā, sorry, es tev pārādās. Čil, čil. Pabeigt. Jū, droši. Ā, nē, nē, sāk, sāk. Es gribēju pārslēgties pie štēles, kas, nu kā daudz viņas jau tagad skatās, un, ne, viņi kaut ko varbūt dzirdējuši, un vispār nezinu, kas tāds esi, un, ne, un man gribās ritīgi tagad ielikt iekšā to tēmu, ko mēs runājam par freestyle, kas ir baigā māksla. Tu esi viens no tiem Latvijā, kas tā kā zina to freestyle štēli, ko ļoti daudz tā kā grib darīt, bet viņiem nesanāk. Un ir daudz hip-hop mākslinieki, kas labi sev māk pasniegt, bet ja ir freestyles, tad viņi pazūd kaut kur, jo tas ir, nu, tur jāmāk to visu tā salikt pa plauktiņiem. Un mēs, varbūt tu gribi pastāstīt par savu tā kā mazliet... Freestyle štēli mēs varētu sākt. Man pašam tā ir tāda diezgan tumša tēma, tik cik es zinu, kad es par tevi esmu dzirdējis, ka tu esi piedalījies sacensībās un arī sev ļoti labi parādījis. Tā kā, kas tur bija? Mums ir arī pāris viģi, ka mēs cilvēkiem plīdās parādīsim, kas notiek. Jā. Ok, nu fiši tā, ķipa, tu domā par to 371, jā? Jā. Nu, tas nav, ķipa, freestyle battles, jā. Bet tas ir, ķipa, BPM, beats per minute. Pārdevēs atkal. O, labi, labi, labi. Cik pārdevēs? Cik pārdevēs, cik pārdevēs? To mēs līdz uzlikšam, tas brīdī, jā. Tur pa viņu sot prikul interesanti, ķipa. Tā kā chills, ķipa. Kā, ķipa, tas ir 371 battles, viņi atsūt jau tev beat, tu mājās sagatavojies, un tad tu, ķipa, ej maut, ķipa, parādi, ka tu vari skatīt. Tev nedēļa laika ir, jā? Nē, nē, mēnesis. Galvenais interesanti, viņi tos battles laiž ārā. Varbūt nemaz nestāstīt. Ko tu menedžers saki? Čil, čil. Mums ir menedžers, kurš viņš cenzurē visu to pasākumu šodien. Skatās, vai es normāli runāju visu cīm. Jā, viņš aizplūdīs pilnīgi, tad viņi noņems no skatos. Mēs beigsim interviju vienkārši. Bet nē, nē. Cip, nē. Kad viņš piedirāmies. Nu, tas 371 ir tā, ka viņi asūt tev bītu, un tev jau ir laiks sagatavoties mājās ķipa pašam. Mēnesi. Un tad jūs maucat, un ir tā, ka ķipā viņi tos beatus, lai, nevis beats, bet tos battles laiž ārā pa nedēļai, bet viņi visi samontē, ka viņš samuķī vienā dienā, nu, ka viņi ierakst visu nofilmē, un tas notiek vienā dienā, un tad viņi pa nedēļai laiž ārā līdz nākamajai reizei, kamēr, un tieši arī sanāk, jo ir mēnesis laika starpā, un tad viņiem sanāca tieši tā, ka ķipā 4 raundi, 4 pāri, nē, tur bišķi vairāk raundi, bet 4 pāri, un tad viņi arī ķipā sanāk čist pa mēnesim. Nu, normāli izdomāju, žeki. Tu vairākus gadus pēc kārtas piedalījies, vai? Nē. Vienu gadu, jā? Vienu reizi tikai. Ok, nu tad sāksim, varbūt sāksim vispār ar to, kad, kas tas sākums bija, kāpēc izdomāju vispār piedalīties? Kas tev galvā notika tajā momentā? Nu, iecepīja pirmais battles. Likās interesants. Ķip. Skaties arī viģikas un saprat, kad, ka tev vajag, ka tu redzi sev tur, ja? Nu, nē. Vienkārši ķipā bija tā, kad es redzēju. Es jau gribēju pieteikties pirmajā reizē. Bet man sanāca tāds interesants ceļojums, ka roču, ķipa, ārpus Latvijas, gan visu pusgadu vairāk, mazāk, ķipa. Un tad es nepiedalījos, bet kamēr es biju promis, laik skatījos, čekoju to battle, likās interesants, un tad es visiem teicu, ķipa, ja ieraugu otro daļu, lai sūt man, ka roču, es paļubom pieteikšos. Un tā es pieteicos, un interesantākais ir tas, ka tas battles, ķipa, man nevajadzēja tipa to štuku. Tā štuka nebija tik vērta tas, ko es dabūju, karoči, tipa, tas exposures, karoči, jo tas ir tas, ko vajadzēja. Un arī mēs, karoči, rajonā sēdējām ar čokiem, un es teicu, man tā štuka nav vajadzīga, pa ļubom, es negribu viņu, es gribu vairāk to, tipa, parādīt, jau, jau es arī esmu, karoči, apmēram tā. Tas bija tas, ko es gribēju, un es jau teicu, ja es būtu to štuku dabūjis, es viņu būtu visu muzonā iegrūt sapakā, karoču. Es nevis esmu, man liekas, es to, karoču. Jo visu naģīgu, ko es dabūju, nu, no muzonas, es laiku visu, karoču, liekām pakaļ muzonā. Un tagad mēs jau tādas hustles taisam, ķipa, kad, kur mēs uzstājāmies, mēs pēc tam pēc tā, ķipa, tur pa studijai, pa īri, ķipa, mēģinam muķīt, karoču, ķipa, tur kaut ko pērkam. Tagad mēs teļuk nopirkām, karoču, tur uztaisījām ar MC Tommy gan, karoču, dziesmu. Tur arī būs traks vidjaks, karoši, tur, nu, ļoti, ļoti interesanti, karoši, normāli čoka baikeri, tik tēma, karoši, ir tā kā šautāts arī, ķipa, viņam, pa ļubom, kas vēl tāds, ķipa, Pagi, nu, moši, ka paskatāmies, tad to sāk, davai, ja? Davai, Pagi, sanāk, ir viens video, ja? Jū, nē, nu, ir vairāk ar Q-man būtu interesantāk, karoši, ķipa, bet šis... varam nostīties šito, jo šis arī ir ļoti vienkārši tāds, ķipa, nu, interesants battles, karoši, dai, nostāmies, karoči, bet... Atkal sāk, tu vari sākt arī? Redz, te tā bija, ķipa. Uzlies tur tā, kur es pasakāju, nu labi ir. Čil, čil. Labi, patinu vēl uz priekšu.
Tad vienkārši, ja tur šitajā bija tāds prikols, tipa, kad bija jābūt diviem pantiem, es uzrakstīju tipa, vienu pantu, un tajā brīdī, kad viņš man saka, Pac-Man, otrais raunds, tipa, atbild, tipa, otrā panta, es, es tāds pilnīgā šokā, kroči, jo man nebija, un es nezināju, ko tipa, tā izteikt, un es domāju, tā kā rūpsa, ka pēj beķi, kā būs, tā būs, un es vienkārši teicu, man tik man pietiks ar vienu pēj beķi, es biju rītīgi pārliecināts, ka tas plāns ir rītīgākā tēma, un visi interesantākā lieta ir tā, ka tipa, ir kaut kāds vēl viens čoks, tipa, kā viņi sauc to pacenu, atceries tas, kurš teica, tas, kurš mēs skatījāmies pie runčka, roši, tipa, tos tur, viņi ar saviem čokiem vērtē visu Battles 371, karoči. Atceries, ir tāds, tagad neatceros, karoči, kā viņi sauc, bet ir viens čoks, kas tipā, vērtē ar savu team arī Battles, viņi tā kā... Pagad, reka tavējies. Jū, davai nostumies. Aiziet! Jā, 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 jā. Yeah. Es sākšu ar to, ko jāsāk, ar to, kā īstu rapu prezentēt ir jāmāk. Par tādiem, kā tev man šodien laika gana, tev saparšam par rapu tik, cik malcais naga. Es tev pastāstīšu, kā te tagad notiks, tu mikrofonu labprātīgi malā noliks. Pie virziena biļeti no šeienes prom nopirks, jo no tevīm vairāk jēgs būs tikai, ja nomirs. Šaubu nav par pārdevēja, žēlestības tev paturēja, kā cietumā tav bālā dirsa pišanai vien noderēja. Ko kā tam utarnīt par to, ka bļāvīt noriskēja, tagad viņa naktī strauc par to, ka tevi piecendēja. Suka pim, gang! Suka pim, suka pim, gang! Suka pim, suka pim, gang! Gang, gang! Vietu nav knētukiem, slēpēs puses brateniem, diem pēc dienas, lai būt kā būtu sešu dienas, paniem pacaniem. Pasēc to iekšu, ja baļņi kvonā, tā knīrits, karoši. Čil, nav tik trāk par būci strādāt, pieradīs, suņdarbi ir tavs pienākums, būs tūkšēt ļoti splaizīs, točs, smirka točs, cirka prost, jībul tavu veiks pārdīdžos, man var cīgu pārdevēju, pazorā būt nosaukties, paņem ir bija vienītī un klusām stūrī nošķaudzies. Džinglingu un Baironu, zaibal, ka piepīsies ar cīgām, lai noparku skidonī, kas nepīs man, nopirkt skeptiskam, man ir paiebai, cik betlā jābūt ir, bļe, tehniskam. Tas ir vienkārši paiebai, tas ir tāda tēma, tāda tēma, tāda tēma, vienkārši. Vienkārši, jā, jā. Es domāju, ka viņš pats negaidī neko tādu vispār, ka viņam pretī noliks, tipa. Es reāli būtu šokā, ja man čoks tās arī, man ir tāda, what the fuck, tipa. Ugu, un tāpēc arī es, kad noskaitīju to pantu, sapratu, lai ko viņš tagad mēģinātu pateikt, viņam reāli nav vispār, nu tas bija vienkārši tas haips, tipa, ne jau es to izdarīju, tipa, viens, jo čok, kas aiz muguru stāvēja, tie jau arī iedeva savu haipu, tipa, tāpēc jau es pirms tam teicu, pirms mēs atnācām, ka es jau tikai ikonu, tipa, mēs jau visu kopā esam liels ķeitas mehānismi, kas visu veido, tipa. Cik jūs esat? Dahujā, ļoti daudz, nu daudz, mēs esam visi čoki, tipa, visi, kas esam, jo ir jau daudz aizbraukuši. Neteiksim, bērnības, es vienkārši esam, tipa, čoki, kam ir vienā CQ, tipa, varētu tā teikt. Vienā domāšana, mēs ejam, esam uz vienu viļņu, zinām, ko daram. Tagad jau ir tas vecums, kad nav vairs atšķirīgi no tā, cik tev ir gadi. Varbūt pirms 5, 7, 8 gadiem par to vēl varētu padiskutēt, bet nu ne jau tagad. Cik tev ir čo gadi, tipa, apmēram tā? Cik tev ir tagad? Man, tricārs tagad. Nu, tricārs, man ir 23, 7 gadi. Padomā, 10 gadus atpakaļ. Tev būtu vecārs, man cik būtu? Maz. Maz. Nezinu, cik man būtu. Nu, ļoti maz. Nu, jā, redzi. Un tā būtu arī atšķirība, mēs nekontaktētos, vai ne? Es domāju, ka nē. Nu, jā, bet tagad ir savādāk. Tagad mēs esam tā kā apmēram uz vienu viļņu un ir cits tas līmenis, tipā. Citām domāšanām. Nē, nu jā, jā, viss pieaug visiem. Viss čaņieks piepildās ar kaut ko. Bet, protams, tie pacienti, kas man bija, tie vēl joprojām ir, tipā. Cits tikai man ir ļoti, ļoti daudz draugu un vispār ar rādi ārzemēs, tipā tā, ka, tipā, es varētu aizbraukt uz jebkuru valsti un man būtu, kur palikt pa nakti vairākās vietās, vairākās pilsētās, tipā. Tā kā visi viņi joprojām man ir, tipā, nav tā, ka es viņam esmu aizmirsis, vienkārši mēs kontaktējamies mazāk. Tāds, apmēram, ir tas mans storijas, tipā. Tāda interesanta. Kas bija storijas batlā? Kas tad beidzās vispār? Kas bija tālāk? Kas tālāk notika? Battles, čipa, uzslēdzam Q-man, par Q-man, kroši trešo bandu uzslēdz. Bet sanāk, ka tur ir trepe, kur jātiek augšā. Šis bija, čipa, savādāks, čipa, nekā šis trešā daļa, čipa. Šeit tu vinēji vai zaudēji? Šeit sanāk, ka es netiku uz pusfināli, čipa, jo ļoti, ļoti, ļoti interesanti, čipa. Tā feature tāda, ka, čipa,
tas ir maks insights, manuprāt, ķipa tā, ka ķipa pasties, ķipa, kāpēc, ķipa, eikšo saka, ķipa, pēks, ķipa, krūta, pēkam viss ir chill, punkts, cīgi pārdevējam. What the fuck, pēkam vispār nekāda kasika nav, cīgi pārdevējam nosauc mīnus, ķipa, punkts, cīgi pārdevējam. Es, ķipa, nu šokā esam, pēc tam, ķipa, tas pats otrajā pantā, otrajā daļā, ķipa, par Q-man, ķipa, var uzlikt par Q-man battle, ķipa, par to liekas pastāstīšu bazaru. Varam. Karoši pagan eslēdz vēl pastāstīšu, pēc tam uztinam tieši ķipā, uz eikšo. Ķipā. Q-mans vēl ķipā, nočokoja, aizmirs pantu, karoši vispār ķipā, tēmu. Viņam bija jāzaud battles pa lielam. Ķipā, tie, nu, tieši tas ķipā, otrā daļa. Karoši, ķipā. Bet viņš uzvarēja. Ķipā. What the fuck? Ķipā. Jo, ja viņš būtu zaudējis man battle, viņš nebūtu ticis līdz finālam. Un finālā viņš pahodu uzvarēja. Karoši. Jo es biju. Un tāpēc arī es jau negribu neko teikt, es tā nedomāju. Bet vienkārši tā jocīgi sanāk. Ķipā. Un arī otrajā daļā. Ķipā, Eikšo to pašu apmēram saka, ķipā, pēkam tas, ķipā, bet, nu, punkts, ķipā, Q-man. Sanāk, ka īstamā jūs tā kā nelīdz galam esat priecīgi par rezultātu, ja? Nu, ķipā, same, ķipā, apmēram, nu, jā. Bet nav tāda sajūta, jo man īstenībā nesaukšu vārdus, bet bija arī Rīgā bītu tā kā pasākums, kur bītmēkari iesaukt gabals un vispārējais, un beigās sanāk tā, ka... tiek izvēlēta kaut kāda tā vietējo rīdznieku daļa, tikai tāpēc, ka viņi tā kā vietēja čomi jo, un beigās sanāk tā, ka nu, tu esi čals, kas ir ārpus no tās spēles, kas iekšā notiek, tad ok, ja tev sanāk, nu pamauc vēl varbūt kaut kad, ja, bet nu ne tagad, nu, kad mazliet liekas, kad Jā. Tas sienas tiek būvētas apkārt Rīgai, un daudziem liekas, ka ārpus Rīgas nekas nenotiek. Nu, cip, tur ir lauki. Pa lielam tā arī varētu pat varbūt būt. Jā, tā arī ir. Tu pilnīgi pareizi pateici. Mums daudzos tajos žandros tur var just jo, šo. Bet, nu, zin kā, man tas neinteresē. Zin kā, es daru savu mutku, karoši, ķipā, es maucu, un es zinu, ka, ķipā, vienu dienu būs, ķipā, jau es esmu, karoši, jo ir jau. Ir, ķipa, jau zinu, ka ķipa, es esmu. Un zinu, kā tas, ķipa, es esmu tā kā dzīvnieks, karoči, kas grib ēst. Man nekād nav gan, karoči, man es neliekos vispār mierā. Man ir tik daudz muzons sarakstīts, ka, ķipa, viss būs ahujā, ķipa, no tā, ko es esmu izdarījis. Ķipa. Labi, ne no tā, bet tas, ko es esmu, ķipa, varbūt sarakstījis, varbūt tā to varētu teikt. Tā ir tava dzīves štēle, tava dzīves lieta. Jā, es tam pieduros nenormālu maksu, jo tāpēc, ka tur ir, ķipa, ļoti tāds interesants prikols, ķipa, apakšā, bet to es tev pēc tam pastāstīšu, ķipa. Tas nav visam jāzina, karoši, okay. ķipa, bet tā ir normāla tēma, kas man arī tik palīdz, karoši, ķipa, to visu vēl vairāk hakot, ķipa, okay. augšā. Bet man ir prieks, ka tu cīnies, ņemies. Es necīnos, es arī necīnos, es neņemos, ķipa, jo es vienkārši daru, ķipa, čistu savu lietu, kas man cepī, un tāpēc, ka man cepī, es vienkārši to daru, ķipa, čistu ar mīlestību, un tāpēc man arī viss bet sanāk. Bet es nedomāju vārdu cīnīties, ka jā. Tu eji pret sistēmu vispārējais, bet tu reāli tā ir tava lieta. Tāpatās kā mums, mēs darām savu lietu, mēs galvenais jau lai patīk un maukt iekšā. Un, zin kā, nu sāk. Tev ir iekšā ir tas, ka tu ļoti gribi pierādīt to, kad, nu, ka tev ir ko teikt un ka tu vari parādīt. Jo, tur ir. Tas ir, tur man liekas, ir tas ir afigēni. Man liekas, cilvēki visiem, kam ir iekšā sēšis, tad viņi var kaut ko sasniegt un jo, kaut kādām kāpnēm uzkāpt augšā. Ticība tam, ka čip, tas ir reāli izdarāms. Es vienkārši to redzu, ka tas ir, ka tas notiek, un es saprotu, čip, kas tu var izdarīt. Čip. Kas ir tavā laukā, kurā brīdī tu var pateikt to, jā, ne, kur es esmu tā kā sasniedzis to, izdarījis to, ko es gribēju izlauz šitam durvis vai tur. Kurā brīdī tas ir? Jo tu šobrīd skaities underdogs, vai tu jau skaities tā kā, kur vispār tu esi tajā hip-hop kultūrā iekšā? Ja tu uz sev tā ļoti paškatiski paskaties, kā tev liekas, kur tu esi? Es man liekas, esmu vienkārši savā ķipa mutkā. Es esmu savā ķipa lietā, es daru savu. Es neesmu ar nevienu pa lielam kopā, mēs esam vispār atkarīgi no visa, tā kā ķipa Soho Records. Mēs esam savu čoki, kas ķipa taisa savu lietu, un es esmu reāli arī Liepā, ķipa West Coast, samēram tā ķipa LA šīs, ķipa, ja tā var piedrīt. Vai labs īstībā. Jā, un albumā par to tiek daudz runāts, ķipa, ja paklausīsies albumu, tu čisti sapratīsi, ķipa, visu muzonu un visu tēmu, ķipa, par ko es runāju un ko es daru, ķipa. Tur ir kaut kas, kas ir sakrājies pēdējā gada laikā, vispār, ja? Vispār, jo, ja tu paklausies muzonu,
tas ir apmēram, es uzskatu sevi varbūt par tādu portālu no ielas, ķipa, kas ķipa, pastāst. Ja es cilvēkam pastāstu vienkārši pareizi, kas notiek ar mums, viņš ķipa, tā neieklausās tajā. A, ja es paklausot pastāstiņam caur muzonu, ar bītu, ar vārdiem, kas ir ķipa, tēma, kas viņu sapaķer, viņš dzird un viņš aizdomājas. Un tāpēc man patīk runāt par to, ko es esmu, ķipa, jā, davai karoši, ķipa, pastāst un parunāt par Q-Man Battle. Bet jums sanāk, jums ir savā ekosistēma, tad ir. Jums ir čomiem visu, ne? Mums ir sava tēma. Savā, jā. Mums, ok, tā mums, mums ir nākamais. Rekurīt, jā. Davai lažu maļā. Austin uz vairāk uz vidu. Vēl. Rekurīt šeit. Vēl. Varētu. Jū. Pagriez skaļā. Viss, kas sēžu kompī, pagriež skaļāk. jo. Pakečājam, ne? Jā. Nezinu, smagākais, kas tur ir noticis, ķipa. Pazies uz to sievieti, kas ķipā stāv aiz eikšu, kā viņa smārēli skatās, jops, vai? Man zajebali klausīties šo lego murgu, ka kjumanim no batla nevar iedot te papurnu. Es nenesīšu to laimu līdzīgi, kā darbs ārzemējs, bet tu paliksi vien sūkātājs, kā cīgu pārdevējs. Man ir lieta, ko grib pateikt tev pats, to, ka šī jāsezonā nabļa kjumanim gatsu. To, ka Dana vēl nav redzējusi, kas ir bats, jo tev vajā, kas rīts nekā tavas drauc ar nesvar sun. Vēl ir doma apbedināt Un zinu, Robertiņ, ka tu to pats var apliecināt Ka tā kā panku kabļa gultā gulis apacināts Jo lielu begimot ir vienmēr grūti apmierināt Kad rapo yes, es zinu, ka tev štirī Kad rapo tu, tad paceļ balto karoķu salas pilī Tu esi mazulis, kas Rīgā apmaldījies Un pīsies prom uz vietas, no kuras esi parādījies Sako līdzi, sako intelektam Sako, kā te kju, netiek pāri pēkā rapam Necent vērt papīrāt, tu atgadini suķi Jo manas botes nu ir tīrā kas par tavu muti. Rauns, jūtlai! Labi, uzstāju pauzi, uzstāju pauzi. Karoši, tipa, hypes. Pasi uz eikšu! Jūtlai! Saprot, kas nodēja. Reicīgi. Čip, viņš saprot, viņš īstenībā saprot arī daudz ko, čip. Viņš normāli rubī arī, čipa, tēma. Tā kā, davai paslēdz uz priekšu, čip. Jo ne jau par velti viņi visi ir žūrijā, čip. Ja žūrijā nestāvēt cilvēks, kas ir čip, neko nerubīt. Paslēdz, jā, uz žūrī paklausies, piemēram, ko saka. Pagājušais bija tā, šoreiz zēja viss, tā kā mana balsa ir pa kjumat. Jā, patim bišķi kā apakaļ. Un par trešo es pat negribu baigt. Tur viņš dzirdējis, ir PKI, morālā inde, Arčijs ir ar Arčijam troks, ne? Labvakar. Nu, čau. Trešais rauns abiem diviem bija hot, un ja abi divi būtu visos raundos močījuši tā kā trešajā, tad atkal būtu tāds, ka riktīgi grūti izlemt. Bet es domāju, ka gan pirmajā, gan otrajā kill bija kaut kāds divas galvas tiesas augstāk. Un par trešo es pat negribu baigi vērtēt, jo vienam bija krūti, otram bija krūti, bet gan deliveries, gan rīmas flow, gan arī saturiski, man likās, ka pēc visiem parametriem Q-mans šoreiz ir. Šoreiz, pagājušais bija tā, šoreiz zēja viss, tā kā mana balsa ir pa Q-man. Jocīgi, ka viņš nepastāsts, ķipa, mīnus. Kāda bija man mīnus, kāda bija viņa mīnus, kāda tad ir viņa parametri, mēs gribu zināt. Otrais, kurš teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, ir iepriekšējās sezonas dalībnieks un arī kreisā krasta dalībnieks, rēperis ar ļoti lielu stāžu. Eikšā, iedodam eikšā troksnē! Labu vakar, paldies. Battles kā vienmēr karsti. Būtu vieglāk, ja Q-mans nebūtu otro raundu, bišķi tur noši, ka es baigi gaidīju, baigi patika tas pārliecienis. Bet es laikam arī šoreiz par intelektu, jo panči bija dziļdomīgāk un bišķi bija ko dzirdēt. Pakam bija forši, jā, tas trešais rauns, fire vienkārši. Tā kā, jā, es par Q-mani. Jo, what the fuck, kur ir man mīnus? Ok, 2-0, labi, bet tā kā tā ir grupa stadija, līdz ar to katram pauze, no reperiem no, ir galvenais dabūt kaut vienu spēc punktu, pauze, lai jo. Tiktu vispār pusfinālā tālāk. Jo, chill. Tas jau aizgājiem iebatīgās. Jo. Tā kā tā, labi, ķipa, nu, kas tev nu, tas nu, šeit izlidoja no kā? Ķipa, tā nē, vēl ķipa bija trešais ķipa battles par Dainaru, bet tur bija ļoti interesanti ķipa arī tas, ka tā, kā jau minēju pirms tam par tiem bītiem, ka ķipa bija ļoti grūti bīti, kur man baigi neiecepīt ķipa, un tad tas pats storijas par sievietēm ķipa.
man nekāds beats, tāds sieviete apmēram, un nevarēja gā grūt ar rakstīšanu. Un tad vēl iemācījos braucot uz Rīgu, pa ceļam uzrakstīt tekstu, un jocīja, ka battles bija piekdienā, ķipa, un tad, zin, saguris, ķipa, vēl pēc darba, viss, ķipa. Kurš viss dirsā tur aizgāja? Grūti, jā, un es vēl pa ceļam uz Rīgu braucot uzrakstīt tekstu, un iemācījos viņu vēl karoču un battlā, tur, ķipa, biški sačukarējos, tā kā, un vēl Dainārs bija, ķipa, tāds big up, ķipa, no pēdējās reizes, vispār no pirmās karoču, un tagad šajā battlā, kad viņš bija 3-7-1, vispār domāju, bļā. Tas battles, ko viņi tagad, ķipa, ķipa, tā, bišķi ķocīgi, man liekas, ķipa, nu, kad, ha, tas vairs nelikās battles, ķipa, kaut kāda dziesma, karoči, ne battle, nu, jocīgi, jo tāpēc es negribu vispār par to runāt arī pa lielam, baigi, nu, ķipa, tagad neizsakot tam līdzām, tā kā. Jā, a kas vispār jā. Tagad notiek? Nu, vispār mūzikā, pasaulē. Nē, es domāju, battle notiek, ne, notiek. Notiek, ir 3-7-1, ķipa, nu, jau trešā daļa, tur tagad tā kā, ķipa, darījusi, un visi baigi grūta, es kaut ko redzēju, ķipa, bet es baigi nečekoju, nesakoju līdzā, jo. Dēļ Covid nav kaut kāda ierobežojuma viņa. Es nezinu, jo pagājušajā gadā battles atcēlās, ķipa, dēļ tā ierobežojuma fināls tieši, un tad es īsti, man liekas, Kilmans uzvarēja, ja es pareizi atceros, ķipa. Tā kā tur arī, ķipa, var ilgi un gari runāt par to, un, ķipa, analizēt, bet, ķipa, kā bijis galvenais ir tas, ķipa, ko es arī gribēju un dabūju, ka, ķipa, es gribēju tieši battle atrādīt sevi, ka es esmu, ķipa, ka es arī repoju, un tas bija tas, kas man bija vajadzīgs, tas bija ļoti labs batuts, kas man tā kā bom. Kā tu jūti, kas notika pēc tam? Pēc battle? Nu, ķipa, Ja tu saki, ka tu dabūji to, es ka tu jūtu, pieteici sev, kas notiek? Es jūtu, kā ķipa, arī uz sabiedrību uz to rēģē, mēram, kad uz ielas kāda ķipa, savādāk. Pie man ir bijuši tādi prikli, ka es braucu autobusā, es redzu, ķipa, čuvaks ķipa stāv, ar kaut kā, nu, ķipa, viņi stāv. Viens pastāsts manim kaut ko pasaka, un pēkšņi viss skatās, ķipa, un tāds what the fuck, ķipa, jūcīgi, ķipa, un zina, tā grūti, ķipa, nu, ne grūti, bet jūcīgi sēdē tālāk, ķipa, tad ātrāk sev pietur sagaidīt un izkāpt, apmēram tā, ķipa, tāda prikala ir. Ir viss kaut kas bijis, piemēram, kad uz brauc, piemēram, nevis brauc, bet tai pa ielu, ķipa, cilvēki, ķipa, paskatās vienreiz, otrreiz, ķipa, tā paiet garām un vēl skatās atkal, ķipa, apakaļ, tā kā uz manīm, es, ķipa, ierēcas tā, jo, karoši, es piederos, ķipa, ir citreiz, ka es arī piederos, cilvēki man saka, ķipa, tu esi Pekmans, o, nē, nē, ķipa, tu jauc man, karoši, ķipa, es esmu ļoti līdzīgs, daudz man ar viņu jauc, šo, okay, ķipa, paiet garām, tā, tā, man patīk, ķipa, prikolēties ar viņiem, ķipa, ļoti interesanti, bet tā, ķipa, nu, čils, ķipa, es vienmēr tāds, ķipa, nu, jo, nē, es iedomīgs, un, ķipa, tur baigi arī, ķipa, nedomāju tāds būt, jo, Ja tu būsi iedomīgs, tad būs krāns, karošam, ķipa, zinu, saprot, karoši, ķipa, un tas tev... Tavā laukā, tā kā, tavā lauciņā ir daudz, daudz tādu, nu, tā kā ar degu un gaisā vispār, nu, tā kā... Cilvēki, man apkārt... Nē, es domāju vispār, nu, kas darbojās hip-hop kultūras lauciņā, tā kā močī līdzīgi kā tu, nu, tā kā tā ir problēma, vai viss ir tādi nu, kā, draugi? Tas var... ir galvā. Tas ir vispār arī no čuvaka atkarīgi. Zini, ja ir normāls čuvaks, arī viņam būs normāli attieksmi, kaut viņam būs kaut tā kā famous nedaudz. Bet, ja ir čuvaks, tāpat, nu, tāds. A tu Latvijā ar varbūt kaut kādiem zināmākajiem, kuriem es tā kā saticies, ir tāda sajūta, ka, nu, viņi mazliet tā kā uzreiz tā kā, nu, neskatās tā kā, nu, kā pa draudzīgo, normāli papļāpāt, bet viņi... Jā, nē, nē, čil. Var just to vai nevar just? Nē, čil. Pofīk, tikai. Bet, ja nebaigi neiespringst, ķipa, jo... A kas tavā skatījumā vispār Latvijā ir tas tops? Mans top, man nav top. Latvijā, nu, beidz, nu, vispār toši neliekas, kurš... Nu, kā lai, ķipa, kas būtu, ķipa... Neskaitot, varbūt, tieši savējos, vispār, kur tu redzi, kā viņi aug un viss. Mūzikas ziņā vai vispār sabiedrības? Mūzikas ziņā vai? Mūzikas ziņā. Tieši no repakiem? Nu, jā, tavā svērā. O, ļoti labs jautājums. Nu, paļu bom. Ļoti labs jautājums īstenībā. Nu, ot, nostādīju tev bišu padomē. Menedžers arī jau tas jau iekars. Jo es tā čisti īstenībā, es baigi vispār neklausos, ķipa, latviešu mūziku, vispār, es ļoti daudz klausos. Bet jā, ja tev pirmais, kas tev iešaujās prādā, kas tev liekas, kas varētu nu, būt? Nu, kādreiz, piemēram, es klausos, man ļoti, piemēram, cepī Antis, ķipa, cepī ļoti Antis, piemēram. Nezinu, kāpēc, bet cepī, ķip, tā viņa tehnika viņam arī bija tikai labi. Man cepī, ka viņš arī pats ķip, bija tosīgs, jā. Kā viņš piedurās. Man cepī vairāk tā, ķip, es nevērtēju, kā rapo vai kā, bet kā viņš piedurās, kāda attieksme. Jo raps jau nav tikai ķip, skaitīšana, arī viss tas pārējais, kā tu, ko tu dari, ķip, kā tu to dari, ķip. Jo, labi, tā, piemēram, otrais, kas varētu būt, tu prasīji top 5? Nu, jā, top 5. Labāk, top 3, davai. Nu, top 4 tad. Kaulējās, rīti kaulējās, un tad vai tad top 4, ka viņš jau. Tu menedžers, es zinu, kā tas notiek.
Nu, man cepī arī, tipa, kā nādrenci skaita. Mm-hmm. Ļoti cepī, kā nādrenci skaita. Tipa. Viņš brīžos pat ir tā, ka mēs tipa, esam runājuši, viņš saka, tipa, kad atgādina viņu, tipa, 18 gados, 19, tipa, kad viņš bija jaunas. Tipa. Rivals, tipa, Rais, piemēram, to pašu saka, tipa, kad ļoti bija šī tāds cita, nu nevi ļoti, bet nu, atcit nātrāna, karoši, tipa, jaunībā, karoši, ļoti interesanti. Nu, cepī, ka tipa, cilvēki, piemēram, izsaka savu viedokli par to, tipa, tāpēc arī man ļoti, piemēram, cepī, kā nātra skaita, tipa, un, ja man salīdzina, tipa, piemēram, viņš pats, un, piemēram, čoks arī, tipa, Rais, piemēram, tad, nu, tipa, zai, visi tēma, karoši, ļoti, ja, nu, tas ir, es uzskatu, ļoti labi, tā ir laba lieta, un trešais, kas varētu būt, piemēram, ļoti interesanti. Tieši ārā, kas tev nāk ārā. Nu, protams, ka... Nav tāda baiga, tipa tāds favorīts, kas varētu būt. Tiešām, es domāju, paliksim arī varbūt pie šiem diviem. Rivals īstenībā ir tēma arī ļoti liela. Tipa, cilvēks ir īstenībā Rais. Rais ir ļoti underrated, es uzskatu. Tipa, viņš ir ļoti liela tēma. Tipa. Viņš ļoti labi skaita, un viņš ilgi skaita, karoši, tipa... Viņš apmēram uzskaita, man liekas, tik ilgs, kas dzīvo, ķipa. Tā kā šautās Rajam, ķipa, jau. Tas ir labs. Jā, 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 jā. Tā kā Rivals noteikti trīnē, kā viennozīmīgi, ķipa. Un viņš arī ir īstenībā tāds diezgan ļoti tūs, zināms, ķipa, un pazīstams. Tagad viņš nav tāds arī, ķipa, ārpus, ķipa, apaļ. Un tad ceturtais, nu, varētu, ķipa, es domāju, Eduardi. Ah, es tieši gribēju jautāt, ko domā par Eduardu. Eduardu arī varētu būt interesanti. Viņš salīdzina ar Amerikas Eminem. Ķipa, brīžos varbūt pat varētu būt, bet nu, ķipa, viņš ir, tas ir Eduardu, viņš tāds ļoti interesants čoks. Ķipa, man patīk, kā viņš performē savu dzīvi, jā, tā kā jā, dzīvē, kad viņš pats sev uzliek savu bītu. Man ļoti bieži viņam ir, viņš saslēdz visu un mocis, kas skatījies, man liekas, un pusē iedod to lielo enerģiju skatītājiem, viss tāds vesels šovu. Viens čoks uztais, nu tas tā, nu, ir un tas ir iespaidīgi, jā. Otrāk, jā, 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 nu, tā kā ir savu tēmu, viņam arī. Piektais? Ir, varbūt kādu no jaunajiem repakiem, ķip Pac-Mans mošku. Varbūt tā tam varētu nosaukt, ķipa. Jā, mēram, jā, čista plecs, ķipa, jā. Jā, varētu bišķi arī, jā. Jā, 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 jā. Nu tā, nu labi, ķipa, ja neskaitot mani, tad varbūt kā no jaunajiem īstenībā jāpazīt. Kur liekas tev top 5 tādu visvairāk komercizējušies, nu ķipa... Muzonā. Muzonā, jā, kas tev liekas. Kas ar naļiku, ķipa, tā kā jā, pelna, jā. Latvijā. Nu, tas nav uzreiz, ka tas ir slikti, bet kas tev liekas, kas tur ir augšā vairāk, ka komerciju ņemās? Nu, tā, ka... Tieši ir apziņā industrijā. Jā, jā. Nu noteikti gačo viennozīmīgi. Gačo, jā? Nu, es domāju, ka jā, viennozīmīgi. Mm-hmm. Es tepat tā baigi nezinu, tā baigi neinteresējos, jo, kā es jau teicu, es baigi, ka latviešu raps ir ļoti tāds, nu, man ļoti pašīk, patīk pašam raps, ķipa, un es ļoti tā... Viņš jau Gačo projektu ar mazliet malai nolicis, man liekas, vairāk. Viņš var, nu, projektu, jā, tas pats, kas, ķipa, Pac-Mans, Šicagans, ķipa, apmēram tas pats, man cepī, ķipa, tā viņa pieeja, ķipa, Spotify, tas ir double hustle, skaros, ķipa. Tā, ka čoki zina, ko muķi, čoki zina, ko dēr, karoši, ķipa, ļoti labi, tā, ka man cepī. Jā. Nu, tā noteikti, ka viņš, ķipa, varētu būt tas pats Ozols viennozīmīgi, ķipa, Ozolam noteikti, ķipa, jā, viennozīmīgi, nu, varbūt pat es nezinu īstenībā. Tā kā es jau teicu, esmu ļoti tālu no rapa, tā kā īsti grūti atbildēt par to, kas tur notiek iekšā. Nezinu. Varētu būt Ants noteikti arī, jo viņš noteikti ķipā, ar mūziku iekšā. Ķip, bra, nu, ir diezgan viņam savu studiju, ķipā, savs ķipā, tā kā mērķis ar cepurītēm. Ķipā, apmēram tā kā man ar hūdījiem ķipā, un tādu fiču, viņam savs ķipā, apmēram mērķis ķipā, ar cepurēm. Vai es domāju, nu, noteikti, ķipā, rolaži, če, varbūt, pat, es īsti nezinu, varbūt, varbūt viņš arī, ķipā, šo to esmu dzirdējis, ķipā, bet, kā jau minēju, esmu ļoti tālu, ķipā, tā kā, ķipā, baigi nezinu, kas tur noteikti, neinteresējos, un noteikti Raimonds Pauls vai nozīmīgi, ķipā, simpunkts, ķipā, ak, tu komercizējies, jā, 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 tā kā tā, ķipā, simpunkts, simpunkts, cik ir pulkstens? Tu līdz 9 būs. Tieši 9. Jā, mums vēl, vēl līdz tam albumam vēl ir bišķi jāpagaida. Jū, davai, mierīgi, mierīgi, mierīgi. Lai, kur Lauris Aboltiņš raksta, kad Eduardi nav Latvijas Eminems, Eduardi ir Snoop Dogg. Ejo, starp citu īstumā, kamēr mēs tad runājam, mēs vācam, es gribu izstāstīt vienu lietu, kas nav saistīta ar mūsdienu šīs dienas sarunas, bet mēs, ja jūs esat redzējuši Viģiku, jūs esat redzējuši Viģiku, mēs līdz arī pie donēšaniem aiziesim, bet jūs esat redzējuši Viģiku, kur mēs nopirkām rītīgo musaru Opeli,
aizbraucām uz Lietuvu, uz sacensībām, kas saucās katastrofas kausa, kroši, tas Opels pēc otrā apiļa, kroši, kardens, viss tur izlūz. Mēs viņu pat nedabojām, mēs viņu sazāģējām vienkārši Lietuvā, bet mēs gribam kaut ko līdzīgu. To video sērijas, īsmā, Renārs iemetī, kur ir arī, mēs gāžam ar to nabaga Opeli. Mēs diskalpumu video vēl ielikām, jo nu, normāls piedūriens vienkārši. Un ar lietuviešiem, tur bija tā kā VIP lietuviešu mums uzveicināja. Kā tas bija? Jums pāris gadiem, tas jau tad bija sniegs. Jā, es viņš gribēju prasīt, kad tad tāds sniegs bija. Kur izlūz viss slikt, karoši mašīnē. Viss slikt, Bet viņai galvenais, kas pārdevējas, viņa saldu un nopirka pārdevējas, teica, ka viss ritīgi krūti un jauna apskata vēl. Izklausās pēc ritīgi pārdevējas. Man bija idejas pozitīvas, vēl aizbraukt ar šito mašīnu. Tad es saprotu, ka es pat no Lietuvas nevaru viņu aizbraukt mājās. Nu, un tad mēs norāvām numurus, atdevām. Man arī nebija īsti variants, kā viņa tā normāli pārdotas, viņa pa 50 eiro pārdotā mašīna. Bet stāsts ir tās, ka šīs sacensības mēs mēģināsim tā kā, ar īpašiem ielūgumiem izveidot mūsu Grand & Racing Team trasē. Un jebkurš no tagad, kas klausās un skatās mūsu kontentu, varēs to darīt un piedalīties. Es domāju, rītā es uzrakstīšu nolikumu, ielikšu iekšā Instagramā, piesakojot, man tur būs informācija, kā jūs varat tikt līdz nolikumam, un tiem uz e-pas būs jāsūt, jums būs noteikti uzreiz var pateikt, ka tas būs nu, musars, jānopērk mašīna, kas ir nu, ne vairāk kā, cik mums tur ir tas 300? 400, jā, 400 eiro mašīna. Būs jāpierāda, ka jūs viņu esat reāli pa 400 eiro nopirkuši, viņai jābūt tā kā normālai, lai uz ceļu un viņu var braukt. Un tad jums būs jābrauc uz to miskastu uz Liepāju, nu, jo daudz... Nu, jo... Čeks jāparāda, zini. Jā, čeks jāparāda, jā. Čipa, bija tā loterijā varēs viņu neto. Pa 4 sotaku, vai ja bišku pār, tad čipa skaitās? Nu, paskat labāk, ka netrāpīt pāri, jo tas uzreiz... Azam 4 čils, neķiem. Nu, jā. Apdrošināšana neskait. Okay, minimāli. Kruši, tad komanda, tā tēma ir tāda, možda, ka jūs čaļi arī var gāst pie mums pagāst pa trasi. Tēma ir tāda, tu nopērsi kruši mašīnu, jūs esat 5-3-4 čoki vienā komandā, jūs to mašīnu šausmīgi izdaļojat, redzējat, mums bija diskalbuma biekšā un par to būs atsevišķi punkti. Tad mēs gāžam pa trasi, ir pieļaujams kontakts, ne jau derbijs, bet pieļaujams kontakts. Un, uzvarēs nevis ātrākā mašīna, jūs tā kā mainaties, izbrauc tur 2-3 apis nomainās. Uzvarēs nevis tā mašīna, kas brauc ātrāk, bet kur skatītāji teiks, ka šī tā ir krūta mašīna. Un tā, kur izdzīvos arī. Nu, viņai ir jāizdzīvo arī. Okay. Un tā štēla, kas mums donationā noteikti. Paši izdomājot. Jā, nu mēs kaut kādā lietuviešiem kopā visu to te pasākumu, jo Lietuva arī bija tas, mums iedēja uzaicinājumu, tur tas nebija publisks pasākums, iedēja uzaicinājumu, jo viņš teica, jūs esat kručaļi, nu jūs varat atbraukt, tā kā jums ir VIP, pas, tā kā iekšā mēs tad baigi novērtējam, jo viņi tur bija galvenais, kad uzaicināja tikai foršas cilvēkus tāds, kas ir, nu, kas iekļaujās. Izklausās pēc mums arī jā, foršas cilvēki. Jā, čili, tāds, un starp citu, tas bija tā bija tā vieta, kur after parties notika pie Baltkrievijas robežas Lietuvā, kur Renči kročā gan arī savāc Baltkrievijas robežas sārts, bet viņi saka, parādiet dokumentus, Renārs saka, man nav dokumenti, viņš parāda kredītkarti, Krievu tie čovi paskatās kredītkarti, viss kārtība, vai tīpā brauciet tālāk, what the fuck, vispār, kāds sakars. Jūs cik, ka ogu neiedavā to, ka roži zinķi, būtu, ka daliņi iedavuši. Bet labi, tā lieta ir tāda, kad reku šitās mašīnas, mums ir tagad donations, es mēģinu ar jūsu atbalstu, lai visu to sanāk, mums vajag savākt piķi, lai mēs SS-ā varētu tā kā mašīnu paskatīties, cik mums tagad ir 182 eiro, mums ir jāpaskatās, ko mēs varam nopirkt par 182 eiro, man noteikti ir jāpasaka arī paldies visiem, kas ir nometuši. Jā, tagad haslo kāds, jā? Jā, cik es paskatīšu, šodien mums, tā pagaidi, šodien mums nav baigi nekas daudz, bet mēs arī baigi neesam runājuši. Davai. Es ceru, ka varbūt ir tips, cilvēki, kas... Tips. Varbūt ir kāds, kas nometīs kaut ko tagad, bet... Tagad jau. Šodien mums ir 9 eiro, laikam ir, jā? Ja? Es pareizi saku. Tātad Rolis, Trinīt nometi, Rojs, ar vienu eiro, saki, Talsi turās kopā, tad Kristaps Elsts, Piečuk nometi, vajag Aiksam jaunu variātoru siksnu, bet tas var pagaidīt. Okay. Kas ir pa komentēm? Ir pa komentēm? Ko? Mopēdu mašīnas. Mopēdu mašīnas, ok. Keep it work. Okay. Ir kaut kādi komenti?
Dafigā veči komenti, tu vienkārši pēc tam varēsi, jā, tur, jā, tur ir komenti nereāli. Tad ir Šagīs divītī nometā, ne, tas bija pagājušajā reiz. Tas nebija šogad. Tas nebija šogad, jā. Šagīs. Pagāj, veči komentāri nereāli daudz. Cik ir komenti? Mums šobrīd 623, 22, viens aizmuk projām. Skatās. Šagīs, tas ir Šagīs. Jā, Šagīs arī aizlūk projām. Jā, Šagī, what the fuck. Bet ko mēs varam parāt? Acis toļā ātri SS, kas mums sanāk vispār par mašīnu, jo mums reāli vajag. Es gribētu pakaist piedziņu. Kādas tev tačkas patīk? Tev ir tiesības? Ir tiesības. Tev ir ar, ko tu vālē vispār? Es. Man čils, karoč, ir maks. Man čils, karoč, ir. Man nav tačkas. Bet ko tu gribētu, ja tu ņem pirmo es mašīnu? Es paļubom 60. Vienotnīgi. 60? Rītīk cepī 60. Ok. BMW tieši, ja runājam, boomers. Jā, smuki. Nu jā, tēmķi. Nu, pērcam čils, tā visu vienkārši. Piecas paks nopērc. Čils, bet pisakiem. Tik uzhaslotās piecas paks. Nu vajag, jā. Mums ir viena mašīna, kas mums sanāk šobrīd. Da, nē, nu ne jau tas Opels. Nu, brāviens, es negribu maz čaļu, davai. Šitos... Vismaz vistās Liepāji. Pag Liepāji? Nē, šitas ir vēl... Ah, Saldu, bet tas nav tālu. Saldu? Atkal Saldu. Atkal Saldu, ar svaigu apskatu. Noteikti, tas pats pārdevējs pārdevēt. Nē, nē, šitai mašīnai visu kārtībā. Es draudz viņu gribu ar pakaļas piedziņas tā kā tačku dabūt. Tas ir mans mērķis, bet pagaidām vēl visi procesā. Čili, visi tēm pakaļas piedziņa ir ļoti... Oh, tā ir laba lieta. Es tagad nevaru sagaidīt, ka būs ziema, jo mums ir visādas daudz miskastas, ar kuras likt dziesmā un... Un, ziema, brāns, kā tev liekas, būs ziema šodien? Nē, nebūs. Labi, beidzam šito sarunu vairāk. Viņš ir pārāk negatīvi noskaļots. Grib par repčiku runāt pasants. Nav apskatu. Normāls ciklops izstās, ka reiķi. Ej, mums man liekas, kamēr es... No kurienes tā mašīna ir? Arī no Saldas. Kamēr es no Ventspils atbraušu uz Liepāju, viņi jau pārvērtīsies pa mazu rūšu čupiņu, jo tur jau izstās visu slikti. Bet izstās, ka nesanāca 250 maksājumi. Jā, tas pat nesanāk, bet es domāju, ka arī tas būtu tāds, nu... Manai vajag jau tā mašīna var uz ceļu braukt. Skeči koniks. Ja nu mēs izdomājam tā kā katastrofas fināli, ko tu Liepājas centrā. Bet reāli mums nav ko sasist, ķipra. Viņa visā. No uzškrobe. Jā, ja maz investīcijas. Pirgojies esā vienu lukturi. Nu, nav otrais vienkārši. Otrais nav, bet viens ir. Nu, kāds skaits, cik ķipēs esmu pateicis? Cik ir ķipā kāds var? Mēs vienkārši esmu pierakstījis, ķip. Es laiku vēl klīnīs, ķip. Cik varētu būt? Tu jau pats nespēji saskaitīt. Nē, es skaitu. Es man tevi pierakstīju. Nu, ķipa saka, ka varētu 457. 420, joptai. 420? Da, nē, čils. Labi, maucam tālāk ar rodšķību. Mums ir pāris minūtes līdz albumam. Varbūt tie, kas nezinu, var pastāstīt viņam vēl. Jā, pastāst, kas notiek. Moškot, tu pastāst. Ā, es? Jā, tā, ja pasāstu. Možas tos menedžers, lai pastāstu? Menedžers, ķip, viņš tikai novāc manu skatus, kad vajag, ķip, šiek tagad jāiet, ķip, mēs ejam. Krešs būs baigi labais albums, kur principā, ja tev tagad pakīs pies un stāstīs savu šito tēmu par rajonu un par čaļiem un vispār par dzīvu kopumā, tev tas neiebrauks, bet tā, ka tu uzliks to muzonču, ka tur būs viss skaidrs zem bīta, saprotams, baudāms un varēs klausīties gan YouTube, gan Spotify'ā. Haslot mums Spotify, jo, griežat, jā, griežat mums spins taisat garožas rītīgi vajadzīs. Gada laikā viss šis te pasākums tapa, jā? Nu, šis, nu, ķip pa lielam viņš ķip patika sarakstīt, nu, zini, kā viņš tika rakstīts kaut kādu pusgadu, jo pa lielam bija ķipa EP, kad izlaid bandu, bija rakstīts, ķipa gribēja, kā EP viņa izlaist ar pāris dziesmām, bet beigās bija tā, ka ķipa, kamēr mēs masterojām, es vienkārši rakstīju vēl muzonu, un beigās ķipa tas muzonu caugā. Nebija baigi jāizmet ārā kaut kas, nu kā atlas baigā jātais, ka tur bija baigi, zini, kā sarakstīts gadu laikā. Nu, ķipa, nē, es sarakstīju kaut kādu, nu, ķipa, nu es... Kā ja parasti, paliek kaut kas ir šārpusē, ne? Nu, man pa lielam ķip baigi reti, ķip. Es vienmēr uzreiz, jā, uzreiz es rakstu, ķip. Ļoti reti, kad ir tādi, kas paliek kārpus. Ja man parasti no tiem reti, ķip, kas paliek, tad no viņiem vienmēr kaut kāds hūks var izdomāt, ķip, piedzēdājums, ķipā. Ev!
kaut ko salikt pēc tam kopā. A jums, kā jums ar grupējām vispār ir? Nu, ķipa pasākumos. Var par šito runāt? Menedžers atļāva. Ir savu prikolu, bet nu, tas, ķipa, lai paliek. Lai nē, zinu, lai nekas nepaliek. Šito viss grib dzirdēt. Lai ir intriga, lai ir intriga. Viss grib. Zinu, nevar viss stāstīt. Nevar viss stāstīt. Nu, bet, nu, vispār, nu, tā virsmas. Nu, ir grupējis. Ķipa, ir savu prikolu. Ir bijuši, ķipa, visādi interesanti. Šīdās lietas tev točiņi jāizstās. Tu var neminēt vārdus, bet tev kaut kas jāizstās. Anonīmi, jā, nesauc vārds tur. Davai, skip, ka reči, next one. Tiešām tik trakie, jā? Nav, ir chills, ka reči, ķipā. Ir savu prikolu, bet ir chills, ķipā. Ir savu prikolu, bet ir chills. Jā. Jā, man liekas, šī būtu tik interesanta tempa, ko parunāt. Nu, man tagad ir jāiedomājas, ka tas ir itīgs hardcore tur tajā visā pasākumā. Ev, klausies, Mums ir ienācis naļiks. Cik. To normāli. G, dubult VM, nometa bīterim 17 eiro. Par bītu? Davai. Nē, pa bīteri. Bīters ir tačs, ko pa ziem. Pa winter bīteri. Jā, nice. Brubo nometa vienu, veiksim atrast miskasti. Un KM aktams nometa dvacāru. Tas ir rekords šodien. Arī saka bīterim, naglu kast nomet piečuku tikai ar kardānu. Nu, man čuk piedurās, man cepī, ķipā. Un I waste money for... Nu, par bītu. For fire... Hey, jo, man cepī to video un keep it up. Oho, the good content, tam. Ērik nomet. Paldies! Jorik, ķipirītik. Ko tu pa Jorik var nopirkt, karoči? Es vecītu varu 98. Bišķiņu ieliet. Tem. Būtu laba lieta, ķipā... A, tu zini, ka oligarhi tikai 98. Brauc? Es zināju. Bet ir tāda štēle, jā. Labi, ok, pierakstīšu. Ko? Kas YouTube? Oh, ņifigā! Kruši, ir tāds prikols ātri izstāstīšu. YouTube'ā mēs davējām. Man ir mazais, tā kā mūsu... Kanāls Robjorgs. Fui, lielais kanāls Robjorgs. Mazais kanāls. Un tad ir mazais, tā kā šis te, kur mēs tagad atrodamies. Viņš tikko tika, paldies visiem, pie 30 pakām sakotāji. Jā, kas ir vispār afigēni, pieši tāds Latvijas, ne? Tas ir vispār tas ir liekas. Ļoti labi. Tas ir baigais kredīts no cilvēkiem, ko es, nu, tā kā rītīgi novērtēju. Un cik tev ir karoši lielajām čanelām? Lielajām čanelām mums ir cik? Sim cik? 148 paks. Tas ir normāli. Jā. Viņš ir internacionāls, tāpēc arī vairāk. Jā. Bet rekomums, ka viņš atslēdz no 30 pakām tāda super chat feature, kur YouTube arī tu var tipa, nomest, kas liekas kaut kāds kosmoses pilnīgs. Un Litro Vevo nomet 15 par praņikiem, ķipa. Ķipa, nice! Uztaisam aplausu viņam, ka viņš parubom pasinām aplausu. Jā. Bet bišķi vairāk kopiem, mēs varētu hudī dabūt, bet čūs jau kopā dvācāri, bet dvācāri ķip tagad pagarām. Bet jums būs mērķis kaut kad rīzē? Ir jau pa lēnām klusām, bet vienkārši lēnām teistējām čūlēm. Vienkārši jāsako Instagramā, jā? Vienkārši sēkojiet, var vēlreiz parādīt, ja mums nemedzēt. Jā, vēlreiz iemet ķip Instagramā. Ķipa iemet Instagramā. Es zinu, ka cilvēki skaita arī manējās, ja viņi grib to pur Baltics Winterbeater. Mašīna, jā. Winterbeater, jop. Piekariņi. Pie Winterbeater varēs pielikt. Pieliekot piekariņi 20 zirga spēku, tev nāk klāt. Nu, 15-20, kā kur mašīnā. Okay, labi. Tas ir kā kur Renčiks, tev vajadzētu redzēt Renā ar mašīniem. 2 litru bēmis, un viņš ir sakarinājis 50-tos piekariņus pie atslēgām klāt. Un tad viņš viss skož ārā visu laiku. Tā jau viņam ratā rauj, ne? Nu, normāli rauj ratās, lai griebs jāmaina. Trak, labi, labi. Tā, varam klāt YouTube kanālu, pakai YouTube kanālu, jo tur būs uz zončiks tu lītās. Jū, sagatavojas, ja kuķi, tas minimiks, kurš vispār reāli tas orijas ir itīgi interesants, un tā pa lielam ir rakstīšanas ziņā, ķipa, līdz martam, martā, ķipa, marta maija beigās kaut kur, ķipa, apriļa sākumā vairāk, es sakonektēju ar šubu, mēs atradām valodu, un tad mēs arī ļoti sākam rakstīt. Un tad tagad pa lielam viņš ir gatavs, un tur ir ļoti daudz kolabi, ķipā, ar visādiem beatmakeriem, ķipā, no visu pasaules, ar krieviem, karoši tur, ķipā, ar amerikānu čuvakiem, karoši, ķipā, ar latviešiem, karoši, ķipā, ļoti interesanti, karoši, ķipā, un tikai viens, ķipā,
kolaps tipā, ar tā, tādu feature, tipā, apmēram, un tā tipā, viena ķolka, tur ir tik interesanti storijas sanāca viņu, un beigās viņa iedzēdāja, karoči, tipā, dziesmu, tipā, nu tā kā... No kuriens viņa ir? Viņa Liepājas, karoči, ir tur ļoti interesanti storijas sanāca apakšā, un viņa iedzēdāja tā kā hūku, un ļoti, ļoti tā, viņa neteiksim, ka viņa izvilka, bet tā viņas, tipā, balss tā kā ļoti pamainīja visu to dziesmu, tipā, to mūdu, apmēram, tā, un... Kā lai ķipa... Paik, sorry, ka es tev pārēdus, mēs lagojam, Renāri? Renāri, izslēdzišu tos torents ārā. Ne jau strīva laikā. Ķipa normāli. Ķipa normāli. Ok, tad, bet tev ir, kas ir, jūs strādājāt kopā ar kaut kādiem māksliniekiem jums nebija, tā kā, nu, nav vietējā no Liepājas arī, ja? Nu, mēs, ķip, baig rēt ar kaut kādu, ķipa, tā. Fī. Pa lielam solo visu. Solo visu, jā, jā, jo tāpēc, ka, ķipa, kad, ķipa, sanā sāka Galkins, ķipa, nu, Janders, viņš, ķipa, īsti, ķipa, bieži, viņam sanā sāka tieši, ķipa, viņš aizbrauc projām, kad sākās visādi koncīši un viss kaut kas, un daudz trak bija kopā ar viņu, ķipa. Un tad sanā sāka man, ķipa, ļoti stūva situācija sanāk. Un es vienkārši sapratu, ka ķipa, man vajag vairāk dziesmas uztaisīt vienam, lai es vienītī varu uz končiem maukt, ķipa. Un lai es esmu neatkarīgs ne no viena, bet tikai pats atkarīgs no sevi. Ā, jo tad tev jāņem visu līdz. Ā, man vajag šito dziesmu ar tevīm, jā. Ar tevīm, jā. Wow, wow, wow. Tas bija donations. Tas pa bītiem, pa bītu, pa bītu. Nē, es arī bītiem. Nē, pa bītu, kā ķeltā. Dabūt skūdī, ka roči ieskait 25 jūriks, ka dabūt skūdī un Maiku. Jau litro, litro Levo vispār riktīgi bombīši, kad viņš vacā nomet YouTube. Viņš ir vienīgais cilvēks vispār pasaulē, kas šim kanālam ir iemetis tajā specičatā. Bet baigam lagojam, man liekas, tur tas viss pasākums, ne? Paprast lagojam. Arī, kur cik gadus pakīs dzied un piedalījies koncertos ir? Un kas ir tas steičs lielākais? Rapoju, ķip, es īstenībā salīdzinošu maz rapoju, ķip, man liekas, tagad tie 5. Gads tikai. Ļoti nu mēs, nav tā, ka tas ir baigi mēs. Padomā, kad es tagad rapoju, ka man būs 10 gadi, kad es rapoju, padomā, kas notiks. Ka es ir pagājuši 5 gadi plus mīnus tagad kaut kur, ķipa, un tad padomā, kas notiks, ķipa, kad vēl būs vēl pēc 5 gadiem. Jo mums laika patīk, man cepi astītās bišķīt atpakaļ, kā es rapoju tad, kā es rapoju tad, kā es rapoju tad. Un salīdzinu, man patīk, katru reizi, ka es izlaižu viģeku jaunu, es salīdzinu to viģeku vienmēr ar pašu pirmo dziesmu, karoši, ķipa. Un tas man tāds, ķipa, up. Nu, karoši tāds pašam pakšu saviem, ķipa, mēram, tā pastīties, kuras es nonācis no tā. Bet es skatās arī, nu, vecos gabals, tev ir jau tā, nu, tā mērķis ir, nav tā, ka sākumā ir baigi sūdīgie tie gabali. Nu, kad tu sāki močīt, tev aizgāja tā lieta un viss. Man nav bijis tā, ka man, ķipa, pateikt, man nav bijis to cilvēks, kas man pateikt, ķipa, ka es, ķipa, viņam necapīja, kā es repoju. Varbūt tas skan tā, ķipa, wow, ķipa, iedomīgais vai kā, ķipa, bet nav bijis vēl tā, ka man cilvēks, ķipa, pasaka, man necipīja kādu skaiti. Tev ir savs stils, savs jū. Tas rokraksts baigais, man liekas tāds, kas nav tāds copy-paste, tā kā tur varbūt ir kaut kāds šablons, tev ir reāli savējā tēma, tāpēc arī tas daudziem liekas interesanti, jo tas ir kaut kāds tas savs. Bet kā bija sākumā, jo mēs ar Alvi runājām, kādreiz, kad arī par tiem pirmsākumiem arī viņa tajā mūzikas lauciņā, un tas sākums ir tāds, kad ja tu 5 gadus repo, tad pirms tam tev ir bijis tas moments, kad brīni tā kā vajag, bet ķipa jāsaņemās, jā? Nē. Kā tas ir, jo man liekas, sākumā ir, jo tā ir tāda baigi privātā tēma, piemēram, tu mauc pa kaut kādām tēmu, par ko tu raksti, tā ir kaut kāda privātā lieta, un tagad tu pēkšņi viņi tā kā izmauc visi tagad zina, kas notiek, vai ne? Jo bišiņ, man liekas, ir jāsaņem, tev neliekas tā, kad ir tas lauziens mazliet, ka tu tomēr saproti, ka tu tagad savu to domas gājienu, tā kā līdz galam, tā kā visiem pateiks, tā kā uz dēlens tā nometīs un ņemiet skatīties, kas man sirdī notiek. Man liekas, tas ir bišiņ, nu, tev nebija tā, ka jāpārkāpi kaut kādām vai vispār, kā tas būs tagad, visu klausīsies manī vai kaut kā. Nu, ir interesanti, tas daudziem cilvēkiem, ķip, ir tā. Katram ir mazliet savādāk, bet kāds bija tas tavs sākums? Nu, īstenībā, ķip, es tā baigi, ķip, es arī vispār baigi nedomāju, ko cilvēki domā, ķip, jo mans baigi tā neuztrauc, un ķip, arī tajā brīdī, nu, bija tā, ka, ķip, varbūt,
bet tajā brīdī tu dzirdi, tipa, labas atsauksmes, tās pozitīvās lietas, apmēram tā, ka tipa čoks saka, ot, tipa, nu, ir tipa chills, tipa turpin, un ļoti daudz cilvēku arī raksta, tipa, un saka, tipa, ka viņiem cepi un vai neapstājās, un tas viss tikai iedod, tipa, apmēram to boost uz priekšu, tipa. Yeah. Un dahu, nu, labi, un ļoti, ļoti daudz cilvēku saka. Un tāpēc varbūt tas arī tāds, tipa, solīci, kas, tipa, ļauj neizstīties uz to, tipa, kad kā būs, kā domās citi. Jo redzi, tu izlaidi, un tu redzi, kā domā citi. Viņi domā pozitīvi, viņi nedomā slikti. Un tas ir tas, bet kas, tipa... vienmēr būs arī tā, kas... un pats labākais rikals ir, tipa, ka, ja ir heiteri, tad tu viss dari pareizi, karoši, tipa. Jo ir jābūt šitā pipīšiem, karoši, zini, tipa, mēram, tā, tāda lieta ir, karoši, un tāpēc, tipa, es vienkārši esmu pārliecināts par sevi, un man sevi, ko dar, karoši, tipa. Bet ir arī konstruktīva kritika pareizi. Jā, tu klausies liekas, tādā? Jā, man ļoti cepī, tipa, tās tu lielākās kaitīgi. Pasaka, jā. Ir, kas saka, un tā, ka man pasaka čovoks kaut ko tā, tad es to čovoku kritiku novērtēju. Izdēst no Facebooka. jā, nobluķēju Instagramā un, tipa, vispār visi jau, karoši, delīt līdz Facebookā arī, karoši, viss nav čovoks. Arī veco labo Skype atver un nobluķēju tur, lai nezunāt. jā, bet nē, es kritiku respektēju, tipa, tos cilvēkus, kas, tipa, pasaka, tipa, nu, piemēram, kā ir, tipa, nu, kad, jā, tipa, tur vajadzētu izdarīt to, tipa, un ir jāmāk, tipa, uzklausīt, lai cik, nu, tipa, tas nā, negribētos. Grūti, vai ne? Jo... Nu, vairs jau ne. Es sākumā, iemācījos, jā. Ja man cepī, tipa, es tagad saprotu, tipa, man pasaka, un es ieklausos, tipa, un pirmā lieta, tipa, ir mācēt klausīties, karoč, jā, tipa, ir interesanta lieta, tipa, kad, ir jāmāk klausīties, karoči, un tad, tipa, čils, jo parasti cilvēki vienmēr gaida savu kārtu, tipa, kad viņi varēs runāt, nevis viņi klausās, karoči, un tur ir tā atšķirība. Mm-hmm. Tāpēc tā ir tāda viena no gudrībām arī, ko vajadzētu īstenībā varbūt paklausīties un tagad ņemt vairāk, ko es pateicu. Tā kā, varbūt tas pat ir vērtīgākais, ko es šajā intervijā esmu pateicis īstenībā, karoči, jā. Šitā nav intervija, nesai. Ne intervija, bet podcasts, tipa, apmēram jā, tā, jā, vienkārši. Apmēram tas pats, kas dziedāt. jā, watch this, tas apmēram tas pats, jā. Es pasaku, ka tu esi dziedātājs. Tā kā apsaprotās, jā. Reportieris, tipa, žurnālists, apmēram tā. Tas ir man tik tālu, kā līdz kaut kādam, man liekas, NASA kosmonautam ir būt intervētājiem. Es īstumā baigi šo te podcastu es mēģinu viņu taisīt tā, ka mēs tiešām varam, labi, ir daudz kakli, kas skatās, kur pasākumu, bet mēs vienkārši bazarējam savu tēmu, un skaidrs, ka mēs varam uztaisīt ierakstā visu to pasākumu un reāli izgriezt visu šitās stulbās neveiklās lietas, bet man liekas, tā jau tā maģija, ka mēs varam forši online tiešādē vienkārši maukt, un ja mēs kaut kādas atļaušos pateikt, huiņu ierunājam, jā. Nu tagad arī, jā. Viņi aiziet, visi tā kā ierakstās, tā kā tas ir baigā vērtība. Krūti ir tas, ka tu to spiedē nejot. Apmēram tas ir tas pats, ko domāt citi. Jā, manē. Tas ir tas, tipa, man liekas, tev arī tā, tipa, baigi neuztrauc. Man baigi neuztrauc. Tāpēc jau tev ir 30 pakas, un cik 160 bija, vai cik, tāpēc... 48, jā. Tāpēc jau ir, tipa, ka bet, nedomā. Bet, man vienmēr nav, es vienkārši, man ļoti patīk tā lieta, ko es daru, nu, tiešām ļoti patīk, un man apkārt ir ļoti forši cilvēki, un mēs tā padās kā tu. Es savā tajā ekosistēmā, es esmu savā, man ir savu gončiku, savu filmmaker, mēs visi kopā, maucam, un tas viss ir ļoti dabīgi. Kas tas bija, ķipa? Tas ir, ka nomet nice. Bītam, tas bija bītam pa ļubom. Ir bītam. Pasīsies, tu līdās. Davai, kas tur ar to tur, cik ir pūkstens, varam moši to minimiksu nokās. Paga, man jāpasaka, paldies cilvēkiem, tu mēs varam maukties, jā? Davai. Priekš stikla vāzēm piečuks ir nomēs. Wow, gang shit. No krapulīti. Jā, ļoti labi. Čovēks zina tēm. Nā, es šādās. Uinārs viens piečuka tosolam nometa. Jā, tas, no kurienes viņš ir, tipa, tam vāzēm. Krapulīts? Krapulīti uzrakst čatā, no kurienes tu esi. Čipa. Ok. Kristaps Elsts sveiciens no mana tīma, tīma 363. Unlucky, kā arī no tīma aixam.lv, viņa čoka kaut kādi, ja? Laurs nomet piečuku par turbobriku. Tas ir Volvo domāts, bet mums Volvo okay, toši nesanāks. Un Brubo veiksmi atrast miskas piečuku. Fuj, Ērik nomet, paldies. Davai, liekam muzonu. Mums ir muzonu laiks, mums ir jāuzliek muzons. Jū, davai, kopā tur 10 trēki. Paļubom, karoči, jā.
prekur ir tipa soundtrack. Kurš tavs favorīts? Ah, īsmā iemetam čatā, lai pēc tam cilvēki paklausās. Davai, lai noklausās. Mēs īsmā diezgan čipa. Daudz esam. Mēs esam veselī 12 skatītāji šobrīd. Es vēl 547. Tas ir ļoti daudz. Šovakar neskatās cilvēku lauks sēd, bet viņi ir šeit ar mums. Tas jāviet nereāli daudz. Piedirās īpaši meitenes un tādi. Karoči, pagaidu, pirms es šito kaut ko liekam. Karoči, interesanta lieta, ka šitā bilde. Vispār, jā, ķip, viņa tāpat ir. Pēc arī pēc Q-maņu battle, tā kā ķip, viņa arī tur savas stories apakšā ir. Pēters rakstītas. Reiz, karoči, tur uz cepures, ja kāds baigi var piezūmot, lai izlasa un ieraksta komentārā vismaz, kas tur ir rakstīts. Kurā pirmajā vietā? Kurā vietā? Redzi, ķip, jā, tieši tur, jā, ja izlasīs kāds, kas tur ir rakstīts, šis tu iedoši kūdī bez bazara, karoči, ķip. jā, tur ir rakstīts, ķip, un lai ieraksta komentā, kas tur ir, karoči. Iemet to link, lai cilvēki skatās un lai saprast. Davai. Pie kura mēs esam tagad? Tagad Liepāja kā Long Beach. Es pati tīgi, jo gaidu savu kārt, kad galdā būs paši, kuram reizot var klāt. Es tev ziedo, lai būtu, kur es esmu, par vietu savā rajonā, es rīdien tev zāktu. Labvērti tiek trūk. Nepareizie tie, ka palot to par darbiem nepateiksim. Šī esi jūs visi, ja? Nemēc nepateiks čokiem, tu kreisiem, kad jāsim tiem ir ierapot, te pārvērš par feikiem. Te kā LA. Mana banda pazūs palīdzēs. Mani studi šodien gavilēs. Maniem stafordiem ir nulaiks red. Kūdzēm plēk un uztraukties, sūkām cestu šurkāties. Mana banda pazūs palīdzēs. Čiliņā es iebīdītu, tagad es jo kuts nu par paukiem manītu. Bet ar skill iespaidīgu, reperiem par aprāt, kādi ieskaitītu. Strok panākumiem būtos, nemiteliņiem ir viens stāvēt mano sūdos. Whip goes sideways, running from the popo. Always staying on the low, low. Party on the Friday, yeah, that's a go. Man par šarpu uzturēt, es galam sēdēs. Man draudē, ja nenodos barīgs, tad tu sēdēs. Un es prostā hujā. Es sēžu un es spīnu un ar seju pohujā. Ko tas žurks? Iedomājās man te baidīt. Tad jau labāk sēž nekā lūt galvā gaidīt. Skais! Kurš tavs favorīts ir? Visas. Bet paļubam stūri biznesmeņi, jo tāpēc, ka tas arī ir vispār visu albumu tēmi, ķip, stūri biznesmeņi. Te ir pilsēt bez metro, te ir pilsēt bez metro. Te ir cilvēki, kas preit to dzīvi. Nu, tev jau laužās. Te gan muzon, kas preso. Laužās ārā, ne? Jo tas ir ķipa tāds mans dēmons, ķip. Te ir cilvēki, kas preit to dzīvi, nāk par čista gan muzon, kas preso. Jā, jo tas čisti repčiks un tas ir ķipa. Tas ir, tas esam ēst. Varētu būt, ka tu rakstīsi Nike ķipa? Kur tieši? Nē. Nē? Ujā! Ar jums rakstīja. Es domāju, visi tagad pievilkuši rīdīgi skatās, mēs saprast. Visi pērkam to šau par to, ka mēs naudu pētam. Tu saki tas mirstā, jo cik izsmako, bet tā nu tas ir. Ko citu gaidī, bet cilvēks jau vakar mēs pēdējo mainī kraku. Kas mugurā bīs, par šantīmēm atdēr vai to, kas nav viņa. Šī tāds ļoti interesanti, karoči, ir ķipam. Tāds ļoti indīgi, karoči, nav tāds standārts repšiks, ķipam. Tieši arī tāds, ķipam, izteikts, ķipam, traps. Paradīs, kuru saldīm va blondīm. Šī ir ļoti laba dziesma, ķipam, hit the gun, ķipam. Ļoti spēcīgi, karoči. Kad varēs visu to dzirdēt? Lai sēku Instagramā, karoči. Vai man esu vīgarūni, reperi te superīs, parādēt no būri. Dopinga glūtrīs, kuram šodien žoko trīs, lipīgs šim līp klāt ķipīgs. Atturs rakstā, tīs tā cenzūra, labi bīti, respekti, paki. Jū, respekts tev arī paļubam. Tas ir sīzī rakst, kāpēc pakiem ir grinders uz galda. Nopaļījās. Teic čilojam. Var ilgi diskutēt,
pazudīs no redzes loka. Kad tik tikšu glābt, šī ir ļoti laba. Kad šo beat vispār atsūt, nu, paklausamies miglai, purvais divi vienkārši. Ir laiks saņemties, atrast man sevi, nu, pazudušie dēli, kuriem cerību no devi. Tu ir tikai viens ceļš rajonā, kur noved man. Noved nekam zinot dēli, bet nepietiekam. Te mani atpazīst, dzirdot mani balsī. Vai es jautājumu var atbildēt uz šajai valstī? Es uzpīpēju, tas ir dienas rituāls. Interesanti, nu jo davai brauc pakaļ deputāts. Manas haltūras pasākums interesants. Kainieks ar disbalans, tauts diversants. Tas ir norma? Vai man jāmaina būs pozīcija? Vai kā rūdzu puķie, kuru samīcī? Ir laiks pavasarim sasildīt man dvēseli. Te rietumnieki pūš, vai tu jūti vējeli? Es apjūtu uz brīdi, tēlodams te mīmu. Es viņu mīlēju un vēl joprojām mīlu. Nu, šis, vispār mīglājs ir ļoti, ļoti liela maģija. Es uzskatu, tā ir tā dziesma ar tādu enerģiju, kad, nu... Viņi man uz... Kādreiz vispār viņi ir tik forši tās... Ir ritīgi interesantais, tīpā background stories, tīpā... Jū... Ā, šī tā čiepa, ko teica, ne? Kā viņi sauc? Es nezinu, vai viņi vai grib palikt. Vārdu vismaz pasaka. Tabita, karoči. Tabita, ķipa. Šaudots viņai un, ķipa, liels respekts vispār, ķipa. Es, ķipa, manam tā. Baigi labi, vecīt. Viss cieņ. Man ļoti patīk, es nevaru sagaidīt. Varētu kaut ko pagrozam kādu viģiku arī apakšā, kaut ko, man liekas. Kad būs, kad varēs dzirdēt, beidz netur to pūru, tā kā iekšā tik ilgi. Ja menedžer kungs. Šogad, jā. Es pats tā atbildu ar viģikiem, man tagad atcirt apakaļ. Man saka, kad būs hūnigani, mēs bijām pie hūniganiem, nu, ķipa Ken bloka mājās. Un novlogu, uztaisījām vlogu, jā, LA, ķipa, ne šitajā Liepājas LA, bet tajā īstajā LA mēs bijām. Okay. Un, karoši, forši visu uztaisījām, un es neesmu to vlogu uztaisījis, un man prasas, lai kad būs hūnigana vlogs, un es saku šogad. Un es tagad dabūju apakaļ visu to, cirtiem dabūju apakaļ. Tā, bet, nu, tā runājot par albumu, karoši, ķipā, varbūt ar uzlikt vēlreiz, var pastāstīt par kā tarp dziesmu sīkāk. No, dāju, uzmaš taukšā, jā. Un domāju, ka noteikti būtu interesanti paklausīties. Bet, ja es nogriezt klusāk, lai mūs dzird, jā. Jā, ķipā, vēl var, nu, ķipā, par bomu var varbūt vēlreiz palaist, ja ir vēl, nu, ķipā, vienkārši var pastāstīt par katru dziesmu arī sīkāk, ķipā, jo, piemēram, pagriez varbūt vēl bišķi klusāk, ķipā, tieši Liepai kā Long Beach, ķipā, vispār vispastas albumas bija domāts tā arī uztaisīt to miksu, lai ir ieskats, ķipā, jo es ļoti pirms daudziem gadiem redzēju, kā pacani, ķipā, bija uztaisījuši tādu pašu, un es arī gribēju tā izdarīt, ķipā, un tad lūdzu, re, kur ir, ķipā, tādu pašu mini miksu apmēram tā, ķipā, un tad es arī to gribēju apmēram tādu pašu veidu uztaisīt, lai cilvēkam ir interesanti, lai viņam, piemēram, ja viņš noklausās, lai viņam no jāmeklē YouTube, jāpērk disks vai vēl kaut kas, ķipā, lai viņš var noklausīties brīvi YouTube, un tad viņš sapratīs, jā, man cepies, gribēšu, ķipā, dzirdēt, jo tāda bija tā mana doma, jo, ķipā, man liekas, tā ir ļoti labi, ja tā runā, ķipā, apmēram tā. Tā kā, ķipā, no rekur ir tieši banda, ķipā, tam vajadzēja būt EP, bet tāpa par albumu, karoči, un es domāju, ka iespējams tas ir ļoti spēcīgs albums, un daudz čoku teica, ka, ķipā, var būt ļoti, ļoti stūr, nu, vispār, karoči, ķipā, es uzskatu, ka ļoti, ļoti spēcīgs albums, ķipā, es esmu pats ļoti priecīgs par to, ko es esmu sarakstījis, jo beres ir tā, ka, ķipā, tad, kad tev visvairāk ir zai bal, tad albums ir gatavs, un šobrīd jau man viņš ir ritīgi jau tā, ķipa, jau sakā, nu, ķipa, piegriezies jau, jo mēs esam viņu pilnībā visi sastrādājuši, tad mēs vienkārši gaidām brīdi, kad Spotify apstiprinās, mēs varēsim ielikt viņu, ķipa, iekšā. Okay. Jā, tāpēc arī tas datums vēl ir tāds, ķipa, noslēpumains, jo Instagramā visur paļubom tiks paziņot ātri, ķipa, lai cilvēki zina un redz, tā kā, ķipa. Viņi ilgi izskato visu pasākumu Spotify? Nu, ir bišķīt, jo tas ir tā mazajiem māksliniekiem tāda lieta ir, ķipa, ja tu esi liels mākslinieks kā YG, The Drake, tur, ķipa, nezinu, taiga apmēram, nu viņiem tur viņi izvēlās, nu ķipa, nu tā apmēram, viņi pasaka, ķipa, nu viņiem ātri, ķipa, izskatu fīšu, bet, nu ķipa, mums, ķipa, maziem māksliniekiem, ķipa, ir bišķīt jāpagaid, ķipa, kamēr nesakrīt. Ah, okei, okay. Tu pagaidi, jā, mēs tev mazliet. Jā, jā, apmēram, tu esi otrā plānā, ķipa, nu, apmēram tādu fīšu. Nu, tā, tā, ļoti katra dziesma īstenībā, nu, prasa. Tu tev vajadzēs dzirdēt dzīvajā kaut kad? Ir kaut kāds plančiks? Jaunajā gadā laikam briest, bet tagad arī, ķipa, laikam grobiņā kaut kad varētu būt pēc kādu laiku, jo pēdējā reizē, kad bija grobiņā, ķipa, īstenībā bija baigi interesanti, ķipa, tā auditorija varbūt nebija, ķipa,
tādu kādu mēs bijām tēmējuši. Varbūt tas pasākums neizdevās tā, bet viņš izdevās savādāk, ķipa, interesantāk. Un ķipa, dēļ tā ķipa, arī ķipa, dabūja tā, tādu pašvaldības atbalstu. Un nākamreiz tur Grobiņā būs vēl interesantāks pasākums. Un tā kā būs vēl lielāks un ķipa, 2D festivāls. Bet tagad pagaidām, ko es zinu, ka ķipa, mūsu viens čuvoks ķipa, tagad mēģinās jaunajā gadā ķipa, uztaisīt kurā pasākumu. Vietā? Viņš tagad meklē tālps, jā, bet jā. Kaut kur Liepājā. Simpulni būs tā, ka ķipa, mēs būsim, ne? Jū, nu par to tiks mazāk. Mazāk ķipa pastāstīts pēc tam smalkāk ķipa. Ja tas tā būs ķipa, jo mazums ķipa. Izsaucās kaut kas, kur es jā, bet var gadīties, ka arī nenotiek. Tāpēc ķipa, es tik tagad tā bišku ķipa, tā kā pačukstēt ķipa priekšā. Apmēram tā. Ko cilvēki par albumu saka, gribat dzirdēt kaut kāds viedoklis kaut ko? Cilvēki par albumu saka tikai labāko. Okay, labi. Litro ir uzlicis sākal. Litro vienkārši, viņam nav kur piķi likt, viņš jau stīpi ir ieskaidīt vai kas. Viņš raksta lag test un piečuk nomet vienkārši tās galda. Nu, varbūt viņš ar bītu man iedod, ķipā. ja viņš te tā baigi skaita, ķipā draudzīgi. Jā, vecīt, kas ir? Nu, tu viņš padalies, ir? Padalies jau. Nē, cilvēkiem patīk, ja tev būtu trūbā, varētu paskatīties arī dzīvējā, pēc tam arī apskatīties komentārus, bet cilvēki ir ļoti pozitīvi noskaņot. Šī ir tāda pirmā atrādīšana un izklausās baigi labi. Jo tāds arī bija tēma, jo ķipā... šis ir bija tāds ļoti labi iespēja atrādīt cilvēkam. Cik tagad tieši skatās streamā? Tagad ir 529 cilvēki. Es domāju, diezgan, ķipa, ok, tas ir ok, ķipa, jo, nu, ir tēma, ķipa. Jo viņi visi tagad redz, viņi zina, viņi pastāstīs draugam, draugs pastāstīs vēl draugiem. Šī bija ļoti, ļoti labi iespēja to visu, ķipa, parādīt. Tā kā es uzskatu, man, ķipa, nu, sagāja arī tik labi. Man liekas, ļoti labi sagāja. Ļoti labi, jā, jā, jā. Es baigi ceru, ka šis būs tas albums, kurš tev izspridzinās visu, ko varēs izspridzināt, un jums ir arī kaut kādas Latvijas gada balvas, kuras jūs varat izcelt ārā. Pirmās tās albumas vispār, jā. Pirmais lielais albumas? Jū. Tad es apsveicu, vienkārši vecīt. Jū. Tad ir... Tieši atkal Miglājs karočs, ķipā. Jā, Miglājs karočs vispār. Jā. Es viņu tieši Miglāju karočs ierakstīt, tas, kas tagad skan, ierakstīt tieši savā dzimenē. Es vēl pa dienu iedomājos, es rītī gribētu, lai man kāds uzdāvina bītu, jo es biju atradis bītu, es jau biju atradis uzrakstījis tekstu visu, ka ruči izdarīju, un es ļoti gribēju, lai man kāds uzdāvina bītu, ķipa, un man nākamajā dienā bija dzimene, un ka ruči es satiku, ķipa, Māreli, Stepiņ, Šēnel, ka ruči, visu, ko tu gribi dzimenē, ķipa, es nevaram izdomāt, kā ko bītu, ka ruči, ķipa. Renārds, pirmo reizi, kad dziru, ka kāds grib dzimenē bītu. Jū. Renār, tu gribēsi savā dzimenē bītus tev uzdāvināt? Tu varēsi man atsūtīt, ka ruči, ķipa, savu bītu. Bītu, nē, bītu. Jū. Un tas... Priko... Renār, lūdzu tev bītus dzimenē. Un tieši man karoči un viņi man tieši karoči dzimenē uzdāvināja bītu, un mēs aizgājām uz studiju, ķipa, biški iedzērām, ķipa, ierakstījām, un bija ļoti tāds, ķipa, nu, sūtīgs laiks diezgan arī, ķipa, un tā dziesma arī pat par sevi runā apmēram tādu, ka, ķipa, tas ir tāds stories interesants, un tas laiks tāds viss, tas brīdis, kad mēs ierakstījām, kā viss tāpa, tāds, ķipa, ļoti, ļoti interesants, tāpēc arī, es domāju, tas nu, nosaukums ir arī atbilstoši tā dziesma. Kā var uzdāvināt bītu? Nu, viņi man, ķipa, Viņi uzskatīja PSO, un mēs nopirkām. Cik maksā? Kā, kurš bija, cipa, parasti? Vispār vidēji. Ir MP3, cipa, kā ir, piemēram, atrod bītu. Jū, bet ir jau vēl pēc tam, ka tu vari individuāli dabūt ekskluzīvu, ka tu vari dabūt tā, ka tu viņu pats var sacilpot pēc tam, cipa, jā. Bet es parasti veivām. Kurš, bet, nu, parasti vidē ir tricārs, ķipa, MP3 ir kaut kāds dvacārs, VVX ir tricārs, ķipa, 40, tā ir kašībā kāds bītis, ķipa. Un tāda lieta, piemēram, vēl kaut kāda vēl krūtāk, jau tur pa 100, piemēram, iet jau tā, ka tu vari pats tur nolādēt. Tev ir kaut kāds dārgākais bīts, ko tu esi nopircis? Man dārga bīti, man ir tā, ka man ļoti daudz bīti, kaut kādi visādi, ķipa, tā vienkārši sagājas, ka, ķipa, viši čil. Tu varētu būt deputāts. Ja, es jau esmu. Esi jāpaucījis, viņš tā slid ārā no visu, ka jūt, ka nav labi, vai... Viss čil. Tas strādā visam, vienkārši tu pasaki, viss čil, visu, mēs mainam tēmu, kā raču vecīt. Ķipa čil. Jā, viss čil. Ne, nu kā, nē, nu čil, nu. Jū, paļubom. Tā kā tā. Vēl viena lieta, ķipa, runāju par tiem bitosikiem, ir ļoti interesanti, ķipa, jo mēs parasti ņemam, ķipa, veivikā, lai var, nu, viņu tad ir labāk, vieglāk nomasterot, ir, ķipa, labāk tas, ķipa, kvalitāte. Nu, tā kā, ķipa, labāk skan, kruči, jo MP3 nav tik laba kvalitāte viņiem. Un tā. Nu, es atkal varu... Bīt uzdāvināt kā? Nē, es, man ļoti daudz bītis ir
spūkots uzdāvinājis un par ko ir nereāls paldies viņam vēlreiz tiešraidē, jo, jo nu, ir baigi grūti to mūzonu atrast. Nu, tā, kas tev patīk. Eku noskaitīt viņam ķipesā. Jā. Mums ir, mums ir akal donations. Zemgali riktīgi ņemās. Koncentrate. Viņš ļoti daudz reizes ir sāksīs. Var šito freestailot. Viņš ir ļoti daudz. Viņš ir izskatieties sapīpējušies zali. Sveiciens no Jobamās Teslas Tilburga. Tilburga, jo, Tilburga, sveicam, paļu bom, paļu bom. Jā, viss čil. čil. Nu jā, un tad pagaidu, tev dzīvē jāvarēs, sap citu, grobiņā, īstamā grobiņā, ļoti savu pārsteidz arī man Gats, nu, Gačo stāstīja, kad viņi uzstājās, viņiem bija koncerts 1. Septembrī, laikam nemeldos. Gačo koncerts neizmēs. Viņš teica, ka vienkārši viņi negaidīja, ka būs tik nereāli daudz cilvēku un viss tādā enerģijā aizies, ka tur vienkārši cilvēki sardās nereāli daudz. Tā ka tur tomēr cilvēki zina, kā atpulsties un viss noteikti. Nu, zina, kāda ir fīša, ķipā, kad mēs arī aizpatē uzstājāmies, ķipā, kā viņš saucās? Lapham, jā, karoši, ķipā, arī ļoti daudz cilvēku bija ļoti daudz. Viņa apmēram tā, tagad kurs Putnu Liepājā tikai bišķīt lielāk, karoši, jā. Tā dance floors, un vispār, karoši. Un es domāju, ka ķipā, vienkārši tur cilvēki vienkārši ķipā, dzīvo vairāk ārpus ķipā, tādām pilsētām, tādos ciemtiņos, kur nekas tāds nenotiek. Un tā viņi sabrauc, ķipā, kad kaut kur kaut kas tuvāks ir, un tāpēc arī ir tāda hype grobiņā, tajā aizputē arī bija liels hype. Jā, tāpēc ir varbūt interesanti un izdevīgi varbūt braukt tādām. Tāds mazs iesarpinājums, Michaels Knights. Nomet divītu, un viņš uzrakstīja ķipa divīts. Un viens čovēks rakstīja, īstenībā, ka tev ir jātais merčs ar uzrakstu ķipām, viņš toši neaizies, viņš paņems, jo tas būs reāli jāņem ciet. Labi, ļoti labi. Paļubam, ja es uztaisīšu, tad ķipa būs tev džempers tā. Ķipa varēs paņemt. Ķipa varēs dabūt džempīt. Pagas senāk, jaunajā gada balē un vispār, nu kā, visi festiki, visi ciedēļ Covida, tad senāk, ka jaunajā gadā ir iespēja tev kaut kur dzirdēt, jā, tas ir tuvākās. Var gadīties. Jo tas īsmā man arī interesē, es gribu aizbraukt tev paklausīties, man jāspēr, kur ir jābrauc, un es domāju, ļoti daudz, kas klausās tagad, nu, tu visus tēm. Pauzes noliec tagad, jā? À, nē, es vienkārši gatavoju kaut kam, ķip, kaut kam tam, kam varbūt viņi pat nav gatavi, ķip. tā mēs domājam, varbūt nelaist tā, varbūt laist, ķip, tā nevar izdomāt, ķip, nu. Bet, nu, laikam laidīs, ķip, čils, tā kā būtu, čil. Un kā tu tagad uz beigām, tu pats reku, 5 gadi tev ir? Plus mīnus, jā. Mm. Ko tu varētu tādu iedusmojuši pateikt jaunajiem ķipariem, kuri tā kā sāk rakstīt, skaitīt un Zink. Augt, ko tu viņiem var ieteikt šajā nežēlīgajā hip-hop lauciņā? Nu, viņš ir nežēlīgs. Viņš tas nav repčiks, manuprāt, kas tagad vispār notiek, tā ir, ķipa, parodija hip-hopam. Ja, kāpēc? Nu, Nu, man neinteresē, ķipa, par epaku, ķipa, kādu kafiju tu dzeru apmēram, vai, ķipa, cik grūts tev ir pūkstens, vai kāds, ķipa, kas vispār ir hip-hops, tas ir, ķipa, ielas, bīti, grafs, ķipa, kultūra, daudz ir aizmirsuši to īsto hip-hop būtību, ķipa. Sorry, ka es tev pātraus, bet jū. Tieši tāds tu man ir liecies, ka tu esi no savu rajončiku, maunc savu šitu, un tev ir... Ir jau pavēls, var teikt, pohuj par visiem pārējiem. Nu, tas arī, man liekas, ir tas, kas, bet tev tas tik dabīgi arī sanāk. Un daudzi, man liekas, uzreiz mauns to komerciālo štēlu virsū, ne? Kad viņi saprot, viņi domā par pīķi un vispārējiem. Jū, viņi domā. Bet man tas naļiks nav tik ļoti, jo, karoči, kad cilvēkam ir daudz naudas, viņš saprot, ka naudā nav vērtības. Tur ir tāda lieta, ķipa, un tāpēc arī tas neļīgs man tik ļoti to, ķipa, hype netais, cik man pašam tas prieks par to, ko es pats tas izdarīs, ķipa. Un ja kādam vēl cepītos, man tikai būs to, un, ķipa, dzenus priekšu, ķipa, un tāda lieta. Un ja runā par to, tad, piemēram, man rītīgi cepī, ķipa, tā īstā hip-hop kultūra, kāda viņa ir, ķipa, rītīgi, nu, ķipa, plati hūdī, blīk, bīkstas tur, ķipa, viss tas gangs, šīs, viss, ķipa, tas repčiks, ķipa, un es vienkārši viņu tagad, ķipa, pasniedzu uz trap bītiem, ķipa. Apmēram tā, es nerapoju vairs uz old school beatiem, bet uz tram beatiem, ķipa, apmēram tā. Un tas ir tas, kas man ķipa, padara varbūt atšķirīgi no pārējiem, ķipa. Apmēram es tā uzskatu, ķipa. Un ko tu jaunajiem censoņiem vari Man nodot? Rītīgi, karoči, kad es pats nerapoju, man rītīgi, es tur skatījos kādu interviju, un tur nātrēns, ķipa, ar kaut ko runāju, karoči, pēc nāca, es varu sirgo, un viņš teica, ķipa, atrodiet savu pieju, un tas, ķipa, jūs arī
padarīs atšķirīgs no citiem, tad jūs tiepā arī izsitiesītē. Nu, tiepā, tā kā mm-hmm. pacelsies. Un man rītīgi nospiedās tas kungā atmiņā. Story, donation sakāt. Jū, cik ir donations? Es baigu sit ārā no tēvs tev, bet nu, viens eiro. no skrabo, ne? Jo, pak, piedalīsies vēl? Labi, okej, okay, pabeigšu. Kad es pabeigšu, jo. Tagad sveik, es pabeigšu un ātrāns teica, jopā, atrod savu, un tu būsi tas, kas tu esi, jopā, un tev arī viss sanāks un aizies. Un rītīgi iesēdās, un to pašu tur nodot arī tālāk, es domāju. Lai, tā ir tāda laba devīze. Lai viņš ir pats un ir īsts. Jū, veids tās, kas tu esi, be yourself. Varbūt tu gribi kaut kāds pacens, vai dāmas, vai grupijas, pa kurām tu negribēji runāt, pasveicināt un nodot kaut kādu savu mēsīģu. Jūs vēl par mani dzirdēsiet, karači. Tā, yeah. jū, vienkārši tā ķipa var teikt, apmēram. Tā kā... Darbi runās paši ķipa. Nu, jā. Apmēram tā ķipa. Baga, nu tiešām negribu pat mammu pasveicināt? Nevienu nesveicināšu. nevajag nekādu šaudājumu. Varbūt varu pasveicināt tos, kas man ir palīdzējuši muzonā, ķipā. Visu savu rejončiku, noteikti Soho Records, Tomīgan, ķipā, kas tagad ir arī tāda, tā kā savstarp. Ķipā, viņi, nu, čils ar viņiem, uztaisījām viņiem dziesmu, ka roši gaidiet būs pavisam drīz kaut kad muzons ar viņiem, būs kaut jauns projekts, ķipā. Ķipa. Visu laiku ķipa. Kad... Kurš vispār sākumā par to ķipa ierunājās? Tur reāli čatā aizgāja. Jū, tam čokam čist maika varētu. Ej, kurš bija tas čoks, kas par to ķipa ierunājās? Tur bija viens, jā. Nav čatā, tur nerakstā. Tur jā, tu tagad visi rakstīs, ka visi ierunājās. Bet vienmēr sākot vecīt, man arī tīks liels prieks. Es ceru, ka būs atkal kaut kādu piedzīvojumu. Un, vienmēr piedzīvojumi. Tu būs atkal šeit, pie mums. Mm-hmm. Un Robi, tev starp citu ir afigēnijas vārds arī ir. Tev, man liekas, arī nav sūdīgs no, vārds. Vaina. Ļoti labs vārds, ķip. Un, man liekas, labākais. Nu, jā. Jā. Un paldies visiem, kas pieslēdzās šajā podcastā. Bazars pie Vītola. Nest kautrīgi, atstājiet komentāru, kas jums patika. Un ko jūs vēlatos redzēt nākamo studijā, un mēs jau, es domāju, ka mēs, Robi, vēl tiksimies kaut kur, noteikti iespējams arī šeit podcastā, kad atkal kaut kā nedarbi būs vai darbi sastrādāt, jā? Bad boys. Vai arī, kad mēs pa grupijām parnāsim, bet... Nē, nākamreiz parnāsim par grupijām. Davai nākamreiz, jā, čīstam nobēdīs. Atsevišķi sādāji, kad uztaisīsim pa grupijām. Sagatavosimies. Lai cilvēkiem haipsies. Pagājušais čels man rādīja savu maukuru karti. Viņš gāja dzīvējā pa planētu, kur viņš ir ceļojis un ar kādām meitenēm gulējis. Nu, tas ir čoks. Labi. Tā kā... Es, mums ir pēdējais donations, man ir jāpasaka par bītu paļubam. Pa bītu domā? Es ceru, ka es tev beigās nu, tā kā neapbēdījāšu. Labi, man nav ienācis savu info. Par bītu, kad es labi. Tas lai iet vienkārši pa bītu. Nice. Cik tur ir Eriks? Tur nav. Pagaidi, nogriķī. Pagaidi. Tas ir YouTube. Tas ir YouTube? YouTube arī es ķipa skaņa? Litro akala ņemās, viņš vienkārši īksti uz augšu uzmauc. Viņš vispār duls mums ir čovaks, kurš ir tur plosās par to YouTube feature jauno, kas mums atslēg. Bet ja jūs klausaties Spotify'ā, tad arī liels prieks, jā. Jūs YouTube'ā atkārtījumā klausaties noteikti arī atstājiet kādu komentāru, lai mēs saprotam, kas jums patik, kas jums nepatik un ko jūs gribat redzēt nākamo studijā. Paki, paldies tev liels! Gangam migo! Tiekamies citos apvāršņos. Jo. Čau. Davais, kur. Ļoti labi.